Te putnu cilvēki pa laikam jau sendienās ir gribējuši sev līdzīgus sapulcēties un tad pastāstīt viens otram, ko te nu ir redzējuši un par iecerēs padalīties. Būtībā atklājās tāda pavisam jauna forša pasaule, kas līdz tam nebija tik labi zināma. Un pazuda tā sajūta, ka mēs esam kaut kādi Baltijas virpuļi, jo mēs izrādās bijām diezgan daudz tādi. Tas kaut kā galīgi netīšām notika. Mans draugs Ivaris Bredīgs man ievilka šajā visā sākumā tur. Kas tad ir tā putnu vērošana? Nu, ko tad tu tur dari? Lubāni mitrājas. Nu, izcili tā ir viena no Latvijas ne tikai lielākajām, bet arī ietilpīgākajām, tādām bagātākajām putnu vietām. Un tā pašā laikā vēsturiskais paradoks ir tāds, ka tā ir viena no cilvēka darbības visvairāk skartajām vietām, kur ir tāda meliorācijas vēstura. Un man bija tāda, es vēl tagad atceros, es sēdēju pie šitā paša rakstām galda, pilnīgi sēdēju ieķēries un rakstām galda malā, lai nesaplēstu visu to kartu tādā, gribējās tādā sīkās strēmelītēs un tā iznīcināt. Bet ir viena tāda slikta lieta, ko sabiedriem grūti nestiep tos mazaļus mājas. Un tur ir tā problēma, ka visi stiep pie manis viņus uzreiz. Un tas ir tāds jauns karš, varētu teikt man. Kad tu viens esi, jūs saprotiet, tev nekas nepazūd. Tu it kā uztveri daudz savādāk nekā kāds tev runā blakus, vai kaut ko, vai vispār iet blakus. Viens pats dabu uztver šausmīgi emocionāli. Nē, šausmīgs tas nav pareizais vārds. Ļoti emocionāli tu uztver dabu un uztver daudz vairāk. Es būtiski jūtu, ka es eju pa to Kurzemes ziemeņu pici. Tur neviena cita nav, vai vismaz visi guļ, un es tur tāds viens eju, un tur kuģi pēd pa jūru, un rodas tāda pilnīgi unikāla, tāda telpiska pasaules uztver caur skaņu, kuru tu ikdienā nevar nekad piedzīvot. Toreiz es vēl brīdi pārvedu vērs kanālam, un tad krastā vēl bija sniegūdeņi lielie, un es tā līdz padusēm brīdi pārvedu to kanālu. Tas bija ekstrēmākais, ko es esmu piedzīvojis, jo man tiešām pirmo reizi bija tā, ka es jūtu, ka nu pat kājas sāk stinkt, un bez sirds stājās. Un tad es tik ātri vien varētu šāvos pār tam kanālam. Un tā bija pēdējā reize, kad es tur brīdi tādos laikapstākļos. Tas ir ļoti svarīgs uzskaits rezultāts, ka visi dzīvi sveiki un veseli vakarā ir mājās. Es tagad skatos uz tiem paraugu novilkumiem, varētu prasīt, kāpēc kartes ir zaļā krāsā. Tāpēc, ka mums negribējās sarkanu. Tas ir reāli, mums negribējās sarkanu. Tādas pašas sākumas, neoficiālos sākumas, mēs varam skatīt, ka Tranzē nodibināja 25. gadā pie universitātes to Latvijas ornitoloģijas centrā. Tā nodarbojās ar putnu gradzenošanu. Gradzenošana bija smalka un jauna lieta, un beig galā tikai pārdesmit gadus, kā šeit arī galvenokārt Baltijā viņi tika lietota. Bet tas skaits bija liels, tur bija gandrīz vai vismaz kādu 1,5 simti, vai ne, to gradzenotāju. Un līdz tam tas bija viens tās centrs, tātad tur varēja korespondēt un saņemt visu pa pastu un visādās pasākumos, ko Gradzes ornitoloģijas centrāli organizēja. Visur piedalījās šie te gradzenotāji, un tāds nopietnas pasākums, pirmā starptautiskā balto stārķu uzskaita 34. gadā. To organizēja šī te centrāla, un viss šis te viņas līdzstrādnieku pulks, tas pēc sava satura, viss tās viņa darbības bija tam, ko mēs šobrīd saprotam, ko tad dara tās biedrības. Nāca karš cirta sāpīgs robus, tas ornitologu rindās. Bet te nu bija viens moments, ka daudzās citās zinātnes nozarēs ar to karu aizgāja, tik pārcirsta pilnīgi šī saite ar to, kas ir bijis pirms kara. Bet nu, mums Bruno Bērziņš, tas ir ornitologs un hidrobiologs, pirms aizbrauc uz Zviedriju, noslēpa visus ornitoloģijas centrālus arhīvus. Nu, pie Babītes ezera dambju māja kādreiz tur bija medību bāze, un šais dambjos bija noslēps. Un savukārt pēc kara Tauriņš, viņš zināja, ka Bruno ir noslēpis kaut kur pie Babītes, Viņš nezināja precīzi vietu, vai ne, ka ir noslēpis šos te arhīvus visus. Nu, un viņš devās meklēt. Viņš zināja, ka tāda vieta, no kuras ornitologi mēdza iet iekšā tajā ezerā, ar tie dambji bija un tā tālāk, tad nu, viņš galīgi uz aklo nemeklē, bet viņš precīzi to nezināja. Un es varu apbrīnot tos cilvēkus, kuri nu, riskēja svešām pateikt, ka pie viņiem kara beigās viens kaut kādas papīras ir noslēpts. Pie tam ļoti daudz te papīru, ir tīpaši jau no pa pēdējiem gadiem, bija rakstīt vāciski, vai ne? Tā kā izdevās šito te atgūt. Nu, un tad tas viss sākās, dibinoties Bioloģijas institūtam šo te ornitologu, vienīgu ornitologu, Hariju Mihālsonu, viņš nu pat kā bija beidzis vidusskolu, ar visu to arhīvu no Lauksaimniecības akadēmijas, kur Tauriņš bija savācis, nodeva Bioloģijas institūtam, un tad nu sākās tas pats sākās, kas pirms kara nodibinoties ornitoloģijas centrālai, tad vajadzēja apzināt visus šos te grazenotājus, un tika veidoti meklēti jauni interesanti un tika organizēti speciāli tādi pulciņi. Viņi bija savulaik pie skolu muzeja, vēlāk to pārkristīja pat būtībā par Dabas muzeju. Tādi jauno ornitologi, jauno naturālistu pulciņi un arī pie zooloģiskā dārza bija. Nu, un tā galvenokārt Mihālsona pūlēm pateicoties, nu, beigās zooloģiskā dārza laikā tad arī es tur diezgan daudz ar tiem pulciņiem ņēmos. Nu, un atbērums jau bija briesmīgs, bet no visiem šitiem te pulciņu apmeklētājiem palika, tomēr varētu teikt tā, tagad ja tos skatās, nu tādi patsmiti, lielāki patsmiti, tādu, kuriem tā saita tiem putniem saglabājās diezgan ilgstoši. Pie skolu muzeja, zoodārza, citur tie pulciņi sāk veidoties, un tā bija tā pirma paudze, kas 50. gados gāja tajos pulciņos un turpināja savas aktivitātes putnos, viņam nezuda tā saikne. Un tie zelta laiki 80. gados vienkārši sakritā ar to, ka bija gan vairāki pulciņi, gan arī iespēja iesaistīties, jo pārsvara pulciņa nodarbība notika divreiz nedēļā. Pēc skolas bija jāiet uz muzeju vai uz kādu citu vietu, un tur notika kaut kādas nodarbības. Brīvdienas tur vienreiz mēnesi vai biežāk notika arī ekskursijas dabā. Un, nu, ja tā ir pulciņa pulcies tādi domu biedri, kaut kādi draugi, parasti tā bija kaut kāda viena klase vai vairāku klāšu tur skolni, tad viņi varēja paši organizēties un jau pēc pulciņa kaut kur iet, skatīties, jau salīdzināt, veikt pirmos pierakstus, skatīties kaut kādus putnus, kas ir pilsēta, kur viņi, piemēram, dzīvo vai iet uz skolu. Vairāki tādi gan Liksdošā Atlanti, gan biedrības dibināšana, gan sarkana grāmata. Tas viss deva papildus impulsu, un tāpēc 70. gados dzīvoši jaunieši, viņi nu, veido mūsdienas tādu stabilu pamatu no visiem tiem, kuri aktīvi nodarbojas ar putniem. Man liekas, tas bija kaut kāds 85. varbūt gads vai 84. Katrā ziņā 80. gadu vidus tas bija. Un cik es tā atceros, man tā sākotnējā ideja bija atrast tā kā vairāk palīgus manās sikspāņu lietās skolēnu vidū. Un tas pulciņš patiesībā viņš jau nebija ornitoloģijas. Viņš man liekas, ka vai tik nesaucās zooloģijas. 80. Gados jauniešiem bija tāda ekscelenta iespēja, kā apmeklēt saules dārza, kā tas bija, zinātniska pētnieciskā stacija vai kaut kāds staciņiem nosaukums bija. Un, ka tur bija praktiski bija tā, ka mums no skolas vajadzēja obligāti piespiedu kārtā, bet kaut kāda tā kā praksa iziet saules dārzā. Un tad es tā kā aizgāju, nu vienkārši kā skolnieks tur tā paskatīties, nu tur jau klases biedri bija iestājušies ornitologos. Nu, par ko sākumā viss tur smējās, nu kādi jūs tur ornitologi, neviens tie putni interesē, bet jums interesē viņus tur kaut kur gredzenot un tur ķert un tad noteikti tas tā kā indiāņiem, ja. Nākamais solis bija tāds, ka mēs draugiem, kā saka, nopirkām grāmatu. Antikvariātā grāmata saucās tur Latvijas putni, jo, un nu, tad es viņu izlasīju un sapratu, jā, ka es gribu bišķīt vairāk uzzināt. Nu, kā tu uzzinās par tiem putniem, nu, laikam jāiet tie ornitologu pulciņā. Nu, apmēram tādā veidā tad arī iestājos pie Jūra Bergmaņa. Nu, tas bija tas, kas iedeva zaļo gaisu, un kad tu vari pats kaut ko darīt ar putniem, un, teiksim, ka tas darāmais ir apmēram, nu, tajā brīdī tas un tālāk, jau tad, kā saka, aizgāja. Nu, lūk, un tad tos bērnus, lai dabūtu, tad es vienkārši kontaktējos ar bioloģijas skolotājiem Jelgavas skolās. Tas bija viens ceļš, gāju uz skolām, runāju klasēs, es tur aicināju, nāku uz tām nodarbībām, un tad paralēli bija arī tādi atsevišķi īpaķi, kur uzradās paši, nu, caur citiem, nu, kur bija tā kā jau neatkarīgi no manis ar tādu iedzimtu laikam šo te novirzi uz dabas vai putnu lietām. Tas bija Oskars Keišs, kurš bija pats rakstījis, man liekas, uz Salaspili to laiku. Man liekas, tas bija Edgars Celmiņš, kurš man iedeva Oskara kontaktus. Viņš bija tur barotavā, man to laiku reto vidējo dzeni tā kā ieraudzījis. Viņš bija, man liekas, ka Rolands Lebus arī jau kaut ko bija ar tādām interesēm, un man vienkārši teica, jā, ir tāds viens Aizupas skolā, kurš interesējas. Kaut kādā vienā dienā baigi interesantais skats pa mājas logu tika novērots, ka nu, pretī mājai no mežmalas izlido kaut kāds liels plēsēja putns uztaši virsū baltajiem stārķim. Tā kā ņemt viņu ciet, tā kā nē, tā kā īsti nevar saprast ko, bet nu, tāds interesants izskatījās, nu, paliela dimensija, un tad tāda grāmata Latvijas putni ļoti daudz ko pieredzējis, iespējams, vēl joprojām dzīve, bet tobrīd vienīgais principā, kas bija tāds, nu, es nezinu, 11 gadu vecumā, kurš sanāk kaut kāds 98, 97 gads, kaut kas tāds. Nu, izskatās kliņšo ērglis. Nu, ok, un tā kaut kā tālāk tas aizgāja uz to, ka, nu, bija tādi līnija telefoni, un varēja kādam piezvanīt. Nu, sanās tā, ka piezvanīju vispirms uz ornitoloģijas biedrību, kur pateica, ka jā, tiešām varētu būt, nu, varbūt visdevināks, bet, nu, ja nu tiešām tur tās pazīmes kaut kā tā kā ir, nu, tad ticamākais tomēr jaunais kliņšērglis. Un kaut kā tur neatceros vairāk kā tieši, bet rezultātā aizgāju uz Dabas muzeju ar veselu čupiņu, ar visādiem, nezinu, atliekām un interesantiem elementiem, par kuriem bija vaicājumi, un tā kā uzveicāt, kas tas tāds ir. Varbūt muzejiem ir interesi, nu, mazams tur gadās. Muzejā teica, ka, nu jā, šis tas interesants ir, bet reka, mums ir tāda lieta, kas varbūt tevi interesē, tur jauno dabas pētnieku pulciņš. Kaut kā tās vasaras beigās, sākoties skolas sezonai, nu, kad attiecīgi vairāk Rīgā uzturējos, sāk tur arī piestaigāt. Toreiz es arī nebiju vēl Latvijas ornitoloģijas biedrības biedre. Biedrībā es iestājos tikai pēc tam. Tā kā, principā, viss sākās ar ornitoloģijas pulciņu Dabas muzejā. Vecāki, man liekas, man līdz galam nesaprata, jo viņi gribēja, tā kā, lai es izvēlos kaut kādu citu profesiju, bet, nu, iebildumu viņiem arī nebija, tāpēc, ka tas bija tuvu mājām un tā, un nē, es pati izlasīju, pati aizgāju. Man pašai bija beigas prieks, ka es tu pati izdomāju un pati aizgāju, un beidzot ir kaut kas, ko man neiesaka vecāki. Tas bija tikai mans un neviens cits. Vēl beigas plus bija tas, ka neviens cits par to neko nezināja. Skolā arī es biju vienīgā tāda, un, jo tur bija populāri interesēties par basketbolu, tur grupām modernākajām, tas viss man neinteresēja. Un tāpēc es aizgāju un pieteicos ornitoloģijas pulciņā. Šī Dabas muzeja Latvijas putnu ekspozīcijā veidota 1973. gada, tātad viņi ir 42 gadi. Es šodien izstaigāju un es te redzu, ka daudz kas te nav mainījies. Faktiski lielākā daļa no tiem pašiem putniem, ko vēroja tās paudzes pirms manis, mana paudze un nākošas paudzes, šeit viss saglabājas. Un šī ekspozīcija ir ļoti laba vieta, kur var viena vieta apskatīties lielāku daļu no Latvijas putniem. Droši vien, ka es arī tā, noteikti es arī kaut ko iegūju, jo man tā mācīšanas metode bija diezgan tāda, man liekas, neinteresanti, kā es to darīju. Es ņēmu vienkārši sistemātiski, telpās tās nodarbības, kas bija ņēma pa putnu grupām, un tad tur viņiem rādīja tos putnus, stāstīja, un tad viņiem bija jāmācās un pēc tam jāatbild. Ko viņi tā pacietīgi arī darīja, bet nebija, manuprāt, ļoti atraktīva tā metode, bet pašam līdz ar to nācās iziet arī tai putnu sistemātikai cauri un arī tās pazīmes tā kā atkārtot. Pulciņu vadīja Ainārs Auniņš, un principā tā teorētiskā daļa, kas notika iekštelpās, viņa nebija pārāk aizraujoša. Tur bija, mēs mācījāmies par putna anatomiju, par anatomisko uzbūvi. Tad mēs mācījāmies, protams, visu sistemātisko sadalījumu, par visām kārtām, kādas sugas, kā viņi savā starpā atšķirās. Man vēl ir saglabājusies kaut kur tāda kārtīgi pierakstīta klade, pilna ar visu to, ko mums iemācīja. Un, un tad, lai nebūtu tikai teorija un rakstīšana, tad bija arī tādas ļoti interesantas praktiskās nodarbības, arī sākumā telpās putnu noteikšanā, un tas bija ar putnu izbāžņiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nebija ekspozīcijās, bet bija pieejami turpat zooloģijas nodaļā. Un tad Sākumā bija tā, ka tas izbāznis tika nolikts, mums tika izdalīti putnu noteicēji, jo gandrīz nevienam no mums noteicēji toreiz vēl nebija. Un tad mums bija jāatrod, kas tas ir par putnu. Un tas pats sākums bija, protams, ļoti interesants, jo pašā sākumā bija jāatšķir, vai tas vispār ir tā kā zvirbulis vai pīle. Bija cilvēki, kam bija problēmas arī ar to, kur meklēja pilnīgi nepareizās vietās. Bet pēc tam jau tas sāk palikt tā mazliet sarežģītāk, un tad tika imitēts tas, ka tas putns parādās tikai uz brīdi un pazūd. Un mēs teicām, tā nav godīgi. Un tad Ainārs Auniņš teica, ka dabā tieši tā arī notiek. Tas putns nesēž un negaida, ka jūs viņu tagad apskatīsiet no visām pusēm. Tad mēs sākām saprast, ka īstenībā tas ir vēl sarežģītāk, nekā mēs domājām. Bet, interesants. Tās nodarbības bija tiešām interesantas, noderīgas. Tiem laikiem tas bija ļoti labi un tiešām interesanti. Un pēc tam, protams, mēs devāmies arī ekskursijās dabā. Viena ekskursija, ko es tā spilgti atceros, kas bija no Pulciņa, mēs braucām uz Svētes paliene pavasarī. Arī ar sabiedrisko transportu. Un tur bieži ir tā, ka tā pļavas tālākā daļa, kas tā kā ir visinteresantākā, viņi ir arī visvairāk aplūdus un līdz turienai ir sarežģītāk nokļūt. Un es toreiz atceros, ka mēs vilkām nost zāpaks un bridām visus Pulciņš ar basām kājām. Un tad Ainārs Auniņš klusībā cerēja, ka mūsu mammas par to nekad neuzinās. Bet man liekas, ka bija kāds, kas bildējas, tikai nezinu kurš. Pulciņām farši tur parādās arī tādi pilsētā bāzētie cilvēki, kuriem neliekas dīvaini, ka var aizbrauc līdz ezeram un var viņā arī iebrist un plus-minus kaut ko zināt par to, kas tāds ir, ko tu redzi apkārt. Es saskatīju iespēju, ka es pats varēšu daudz mācīties, jo es jau esmu galīgi zaļš gurķis visā šajā. Es ļoti labprāt gatavojos nodarbībām un pats iemācos ļoti daudz no tā, un tāpēc arī es piekritu. Par bērniem es biju diezgan... nebija galīgi droši, kā man ies. Es biju iedomājies, ka viņi ir paklausīgi un ka viņi klausās, ko viņiem stāst un tā tālāk, bet īstenībā ir pilnīgi pretēji. Ar baltvēderi jūs nesajauksiet, tāpēc, ka baltvēderim nav šāda te asa kontūra. Iepriekšējā bija tik smukiņa, bet šitā ir vienkārši bādās. Es pieeju tā, ka nevis pēc grāmatas tur secībā, bet vienkārši, kas šobrīd ir aktuāli. Šobrīd ūdenskrātūs sels cietpīles nāk krastā, dārziņos, visur kur. Lai viņi zina, kas ir šobrīd aktuāli, tāpēc es pastāstīju arī par svītraino pūces sākumā. Protams, es nelolēju ne mazākās cerības, ka kāds redzēs svītraino pūci, bet, ja redzēs, tad zinās, kas tas ir. Viņi grib kaut ko ar rokām visu laiku darīt, nevar visu laiku zīmēt. Nu labi, varētu paveidot. Nu, ko paveidos? Nu, labi, pupuķi. Pupuķis vajadzīgs, ko uz tīkalu miet uzspraust. Nu, daži eksemplāri sanāca tādi, ko varētu arī duplicēt un tam arī izmantot. Nu, protams, sanāca arī tādi, ko īsti nē. Katrā ziņā pagājušā nodarbība, kad mēs tos pupuķus veidojām, tas bija pilnīgs grāvējs, nu, viņi bija sajūsmā. Nu, tagad es zinu, ka viņi pēc tam, ka viņi to pupuķi ir izkrāsojuši, ka tas būs viens putns, ko viņi tiešām noteiks, jebkurā laikā, kad viņi ieraudzīs, viņi tagad zinās. Nu, mans tas mērķis ir tāds, ka es gribu, teiksim, tos putnus, ko var redzēt ikdienā, nu, tādā, nu, teiksim, parastajā izbraukumā, kas vienmēr būs listē, ja, nu, tos viņiem iekalt, nu, tad, lai arī var ar tiem tikt galā paši. Kas? Paņemsiet nākamreiz kāds paši savējo cukuru līdzi, jo mēs esam tagad izēduši Aleksim cukuru visu. Kas ir Aleksis? Nu, es nezinu. Ok. Tas nav smuki. Apmēram kaut kādā 4., 5., 6., 7. Klases līmenī visos laikos ir tādi bērni, kam ir šī te interese par dabu. Nu, viņi varbūt man arī sākumā viņi bija pilnīgi nespecifiski. Ja, tas, ka es pievērsu uz putniem, nu, tā bija gadījums, tas, ka es beigās nonācu līdz ornitologiem. Ja. Tie varēja būt arī kaut kas cits, un patiesībā, ja netrāpītos šis te īstajā brīdī tur uzaicinājums iesaistīties nu, pulciņā, naturālistu pulciņā, kas tobrīd Rīgas zooloģiskajā dārzā, direktora vietniecā Dabas Muzejs, arī viņai milzīgs paldies, lai viņai labi klājās tur, kur viņa ir tagad. Nu, ja nebūtu šis, varbūt, ka es arī attietu, varbūt neattietu, ja, bet to jau nav iespējams pateikt, bet arī mana saskarsme ar skolniekiem gan tanī laikā, gan pēc tam biedrības pirmajos gados, gan arī tur kaut kādas lekcijas lasot un tam līdzīgi, vienmēr visur ir šādi te bērni. Nu, cits ir viens pa skolu, ja tu tas bioloģijas skolotājs saka, savāciet man šito puiku, viņš man ir tāds. Es tev vienu tādu puiku varu pateikt, ja, Viesturs Ķerus. Viņu atveda tātad šitādu te mazmazītiņu uz pirmo reizi, laikam uz bioloģijas fakultāti pie Māra Šternberga, ja es pareizi atceros, es varu kļūdīties, ja, viņš kairā ziņā tur sākuma arī pie zirnekļiem, bet viņš arī bija, nu, viņš bija vienkārši zinātkārs puika, kam tā lieta interesē, nu, redz rezultāti, ja. Putnu interesanti, viņi ļoti intensīvi tiek iesaistīti visādos pasākumos. Vai tā būtu kaut kāda vēlāk, jo, ka mēs skatāmies, tad, nu, visādi retuma apzināšanas, datu vākšanas, sarkanajā grāmatā nāca starptautiskie projekti, tādi, ko institūts bija tas, kas izpilda. Atbildīgais izpildītājs, tātad kaut kādas ziemotāju putnu uzskaits, arī viss tas kārtējās balto stārķu uzskaits, kaut vai tur galveno devumu nāca no skolām, bet no viss šie te laboratorijas brīvprātīgie grazenotāji, viņi arī tur piedalījās. Nu, šeit jāpiemina arī tā enguras loma un papes loma, jo tie jaunieši, kuri engurē pabija pāris vasaras, viņi būtībā varēja iet uz universitāti, viņiem jau putnus viņi pazina, viņiem bija elementāra lauka pētījuma metodika, tā viņiem bija zinām, un viņiem atlika universitātē pielikt klāt to teoretisko bagāžu. Nu, tātad bija tie ornitologi savairojās, un viņu bija daudz, un ja sākumā tā ornitoloģija bija tāda monocentriska, tas bija tikai institūts, un citur vispār neviena beiguša ar augstāko izglītību ornitologu pētniecības darbam tieši nekur nebija, tad tagad tas policentrisms parādījās, bija universitāte un rezervātos kaut kāda ornitologa parādījās. Nu, un Tā nāca divi tādi lieli projekti, un es gribētu teikt, ka tas parādīja to, ka tur faktiski tā biedrība arī sākās. Nu, viens bija tas, ko jūs te sauciet par čeklistu 83. gadā. Nu, pirmais tāds pēc daudziem gadiem mēģinājums savākt kopā visu to faunistisko informāciju un skaitlisko informāciju, kāda ir par putniem Latvijā. Nu, to savāc kopā, tur bija 17 autori. Un otrs rietumos taisīja šitos te atlantus. Pirmais kaut kur 70. beigās bija pa Britāniju un Īriju nu publicēts. Nu, viņi faktiski jau 60. gadu beigās tos laukdatus viss sākuši bija, bet nu, tā tika atzīta par tādu ļoti labu lietu, nu, kā te mēs tā nu, kaut ko tādu nedarīsim. Nu, un tad zooloģijas muzejs šito te uzņēmās fīrēt, un kas tad tur bija nu pat beidzis Priednieks un nu pats studēts sācis Strazds, kad sākās viss tas projekts. Nu, un kopā ņemot tātad 130 cilvēki, tur visā šitai te darbojās, un, nu, būtībā tā bija, viņi tikās bieži, tika rīkot šīs te sapulces, lai gan kvalifikācijas celšanā, metodikas apgūšanā. Nu, un es domāju, ka tas ir tas brīdis, ka mēs varam teikt, ka tā biedrība piedzīvo. Sākumā bija plika ideja tāda, ka lai mēs tiktu skaidrībā par to, kas ne mums ir, nu pats labākais, kas tagad ir, ko pasaulē dara, tas ir šitie tie atlanti. Nu, sākās ar runām par to, ka tādu mums vajadzētu taisīt, bija ziņas par to, ka Igauņi jau taisa tādu. Nu, un kas te mēs ir sliktāki? Uz padomu laikā tas bija liels izaicinājums, jo nebija jau normāla kartogrāfiskā materiāla, nebija pieejama, bet nu, izdevās dabūt no Igauņiem. Igauņi bija dabūjuši slapeni, laikam ieveduši kaut kādas NATO pārskata kartas, kur tas UTM tīkls bija, kur bija redzami tie kvadrāti, un tad tie nonāca arī Latvijā, nu, un tad šis te Igauņu koordinators, man liekas, ka Jānim Baumanim viņš bija saticis, viņu pārliecinājis. Katrā ziņā man Bioloģijas institūta ornitoloģijas laboratorijā tika nolēmts, ka Latvija taču arī var, ka vajadzētu to uztaisīt. Un tad bija izdomājuši, tā kā es biju nu, pat beidzis universitāti, ka varētu piedāvāt mani koordinēt. Katrā ziņā visa tā datu ievākšana laukā, tas bija absolūti nu, beznaudas pasākums. Nu, protams, gan zooloģijas muzejs savu iespēju robežās un universitātē bija jādrukā kaut kādi štrunti, tur, nu tad tam atrada to naudu un kaut kādiem šādiem tīri tehniskai nodrošināšanai. Bet nekam citam. Viss braukšana tajā dabā un datu vākšana dabā, tas viss notika bez nekādas naudas, uz plika entuziasma pamata. Tā kā es pats arī sāku strādāt 82. gadā mežierīcības uzņēmumā, es sāku strādāt kā ornitologs. Un mans darba pienākums bija braukāt apkārt, nu, pa mežiem, tur nodarboties ar formāli meģiem, rubeņiem, bet, nu, patiesībā es nodarbojos ar Atlantu, jo rubeņi ir visos purvos. Tas nozīmē, man ir formāls iegansts apsekot jebkuru purvu. Es varētu teikt, priekš tiem laikiem, priekš studenta un priekš jaunu speciālistu peldēju naudā, jo mums bija alga, nu, kaut kādi 300–400 rubi mēnesī, plus komandējuma naudas 7 mēnešu gadā, nu, nepārtraukti varēja. Nauda absolūti nebija problēma. Un braukšana kaut kur, nu, man bija jābrauc. Nu, es skaitījos formālais vadītājs, bet Mārim bija milzīgs entuziasms. Man bija visādi darbi arī muzejā, un daļai jau pie pasniegšanas bija jāsāk piedalīties. Un Māris bija bieži nācis prasīt, nu, kas tagad jādara, ko tālāk darīsim. Un tad mēs tad faktiski tā novērtējām, kas ir aktuālākais. Tad Māris pie tām kartēm, kartiņas mēs, protams, kopā. Un, man liekas, ka tur bija kaut kāds sanāksmes laikam, kad mēs ar vecākiem kolēģiem konsultējāmies, protams, arī un skatījāmies tās ārzemju kartiņas. Tā kā mēs tādā, varētu teikt, brīvā režīmā. Vienkārši diskutējot un plānojot, ko nākošo, kā sadalīt apmēram. Un te ir kopā, te nav cilvēki nosaukti pēc skaita, te viņi visi ir nosaukti pēc vārda. Tomēr ir kopā 130 cilvēki. Mēs ar Priednieku apsekojām apmēram pusi. Es domāju, ka mans ieguldījums lauku darbos, nu, pateicoties šim te darbam mežierīcības uzņēmumā, un tas, ka es varēju, ka man sanāktu pēc tā datu apjoma, starp trešdaļu un pusi no visas informācijas, kas ir tajā grāmatā. Bija bažas, protams, bija ar to, vai tas ir iespējams. Tik daudz, man liekas, ka tie 10 km kvadrāti bija vairāk kā 700 kaut kas tā. Un cilvēki bija būtībā tā ātrumā domājot, bija daži 10. Bet nu tad tika nolēmts apziņāt visus, kas vēl ir dzīvi kaut kur, zināms, ka kādreiz putnus gradzinājuši vai interesējušies par putniem. Un tad arī visādos veidos zvanot, rakstot, visādos veidos, zinot darba vietas, tādā veidā tika sameklēti. Un, protams, arī visi gradzinotāji, kas kaut vai nedaudz gradzino putnus, tika tad apziņoti. Liela daļa, kas nāca klāt, bija skolnieki tajā laikā. Man gribās teikt, ja izbrauktu tā ļoti detalizēti cauri, tad lielākā daļa no tiem, kas tiešām salīdzinoši daudz kaut ko apsekoja, bija skolnieki. Tad bija atsevišķi mežinieki un, protams, nu, tā teikt, tie pieejamie profesionāļi. Jā. Nu, jaunie arī redzēja, ka nu, ir tik dažādi un tik daudz cilvēku. Man liekas, ka diezgan tas skaits arī vairojās, jo iespējams, ka bija kādi, kas skolā vai draugi uzzināja, kādā projektā piedalās, un man liekas, ka tajā laikā jau bija arī palika vairāk tie pulciņi. Bija kaut kādā zoolu dārzā, Dabas muzejā, kā nu kurā laikā saules dārzā ir bijuši, un no tiem visiem nākuši ir. Es biju pirmais, kas aizbraucu uz Pēdēdas salu, to ozolu gāršu. Nu, kas ir garumā. Tas bija apmēram kā uz Amazonu. Nu, tā nepārspīlējot, ja es uz tā plānu, uz mežiem, protams, tur bija mežinieki bijuši, vietējiem viss tas zināms un tā tālāk, bet, nu, no tādā, nu, pētnieku puses, no kaut kādas zināšana viedokļa, es uz tā mežauģu plānu skatos, johai, bija ozola mežs tādā gabalā, nu, tā krāsa, mežu kartēs parādās baigi maz, tur jābrauc. Es neko nezināju par to, vienkārši tikai redz, ka tur ir ozola mežs, tur ir jābrauc, jā, izgāja cauri. Baltmuguru ceņi tā vairāk kā dižraibie. Arī tanī brīdī, nu, okei, jā, interesanti, piefiksējām. Baltmuguru ceņi vairāk par dižraibie, un to, teiksim, cik šie te konkrētie novērojumi ir vērtīgi. Patiesībā es sāku saprast tikai tad, kad nonācu jau kontaktos ar ārzemniekiem, tā kad tur ķemeros, ka man atbrauc tie brīvprātīgie palīgi melnos stārķus meklēt, un tas viens zviedrs, tā teikt, pēkšņi velku vakarā viskiju pudeli, viskijs tas bija laikam, nu kaut kāds smalks un dārgs dzēriens. Es saku, es tev dzimšanas dienu, nu mēs tur meža atmosfērā, nu tur viss tā ļoti, nu, čomiski bija. Viņš saka, nē, man jauna suga. Es saku, kāda jauna suga? Nu, tas vēl tas koncepts, nu, ka cilvēki taisa dzīves sarakstus un tam līdzīgas lietas, jā, pirmā dzirdēšana, tanī brīdī. Bet man tas uzreiz saslēdzās, jo viņš Es saku, nu ko tad? Baltmugudzeni pirmoreiz mūžā ieraudzījis. Ok. Tur dzīvojās visapkārt. Jā, nu tā, apmēram. Ķemera melnaukšņa dumbrājas pilns ar baltmugurdzeņiem. Mēs taisni pa to stūri arī tur ņēmāmies tādā brīdī. Bet tad, kad tev parādās kaut kāds rakurs no malas, tad tu sāc saprast, kur noej 6 km pa mežu un tur ir 10 baltmugurdzeņi. Kā tas tādā Pēdēdzes mežā bija. Neviens cits jau to mežu tādu nav redzējis. Jo tādā brīdī, kad sāka braukt, tur pēc tam jau turistu grupas un pa viņu sāk valkāties un tā tālāk, tas jau vairs nav tas. Bet, kad tu kaut kur tiešām aizēji pirmais, tu zini, ka neviens tur nav cits bijis. Zini? Baigi forši, ka kaut ko atrodot. Jo tas atradums ir apmēram tāds, ka tu ietu pa stacijas laukumā simtnieki ieraudzīt. Guļam zemē. Tas ir kaut kas. Ja šodien, kad tev tur pasaka, internetā apskaties, tur un tur tas atlidojas, un tev jāaizbrauc, tā teikt, pieķeksēt. Tas ir pavisam cits, būtībā tā jaunatklājumu iespēja ir gandrīz zudusi, tādā geogrāfiskā ziņā. Man bija ar to rāmu muguras somējot, man Limbaģu novadā, Limbaģu rajonā toreiz, tas vēl bija taisnies vasaras prakses vadīja. Un, kad nebija nodarbības, tad es ar to pašu rāmu mugursomu gājām, mēs ar Māra Strazdu arī vēl tur meklējām vigas un gājām pārbaudīt. Un es man bija uzdevums, es zināju, kad ir laikam mikroliegums nodibināts, vai zinām melnā stārta ligzda. Es vienā mājā, jāiet garām, stīgas gals tieši tur, un tur kāda tante bija, un es viņai vai tāpat nebija mešsarka, tā bija laikam mešsarks, jā, un es viņai tagad prasu, vai tur ir tas stiga. Jā, māja ir galva. Viņas reakcija pēc tam bija bijusi, ka viņa mežniecībā bija ziņojusi, ka angļu spiegs ar raidītāju ir parādījies un jau zinājis, ka tur ir stiga. Viņa te rāmu mugursam par raidītāju uztvēra. 10 kilometri tas ir, es nedomāju, 10 kilometri ir ejams attālums. Ja virs 10 jāsāk, tad bišķiņ jāpadomā. Jo tajos laikos uz mazajiem ceļiem pat nevajadzēja roku celt. Ja pilnīgi jebkurš, kurš brauc garām, un tās bija pārsvarā kaut kādas kolhozes mašīnas, smagie visādi tur. Ko tik es neesmu braucis, es esmu pastu mašīnā braucis starp sūtījumiem, ko principā nedrīkst darīt. Tas bija no tā šoferu puses pārkāpums, bet viņam blakus sēdēja cilvēks, un viņš man negribēja uz ceļu atstāt. Es esmu braucis ar ātro palīdzību, protams, ar policistiem, bet nekā slimnieks ar ātro palīdzību, bet vienkārši nostopējot, ar smagajiem visiem iespējamajiem, visos iespējamos veidos. Tieši tas, ka ir tik daudz cilvēku, ka pirmkārt tā ir tāda visas Latvijas apsekošana, un ka tur tiek mobilizēti visi Latvijas cilvēki. Es domāju, ka diezgan liela daļa pirms tam bija darbojusies kaut kādā projektā vai būrīšu pētījumos, vai individuāli gredzenojuši putnes, un tas bija vēl to stāķu uzskaits ir bijuši agrāk, bet tur skolas vairāk bija, bet tieši putnu gredzenotāji un tādi, lielākā daļa jau bija gredzenotāji kādreiz bijuši. Viņus tā kā ieinteresē, sabrauc tādi, kas uz Rīgu, ko arī vecāki ornitologi nebija redzējuši tur. Ilgu pa laiku gadu 10. Kas attiecās uz datiem, kas ir to, ka tur varētu būt daudz kvalitatīvāk apsekotība, ja paskatās uz dažu sugu kartēm, tad tur var redzēt, es pateikšu pat vienu piemēru, peļkājīti, kas ir tāds putns ar netik viegli atpazīstam dziesmu, bija daži tādi jaunieši, kas šo putnu nepazīst, un tāpēc Latvijā ir vesela rajona, kur peļkājīti nav sastopama. Protams, ir putnu mizes. Tā ir un visu laiku būs sākotnējā informācija par sugu izplatību visā Latvijas teritorijā, jo līdz tam absolūti nekas tāds nekad nav darīts. Tas nozīmē, tas ir atskaits punkts šodien un būs visu laiku. Un šodien tikai varētu gribēties, kāpēc nav tie Latgales ezeri visi apsekoti un daudz detalizētāka informācija, jo mēs nekad neuzzināsim, kas tur bija tajā laikā. Tas, ka tas ir izejas materiāls mūsu zināšanām par sugu izplatību Latvijā vispār, nu, viņš tāds ir un viņš tāds paliks. Jā, tas nav, to nevar novērtēt par augstu. Šodien ir lielā Eiropas putnu skaitīšanas diena, kad ik viens ir aicināts ziņot par redzētajiem putniem. Ja, tātad ir vairāki 10 000 cilvēku, kas šodien ieziņos par tiem putniem, kas ir redzēti. Ja, un mērķis ir tātad noteikti precīzi sugas un sugu skaitu. Putnu dienas un Eiropas putnu vērošanas dienas katru gadu ir viens no lielākajiem pasākumiem, kas Latvijas ornitoloģijas biedrībā tiek organizēts. Un tā galvenais mērķis ir izglītot sabiedrību, nest to ziņu tālāk, lai pievērstu uzmanību dažādām ar putniem saistītām lietām, problēmām un tā tālāk. Pavasarī putnu dienas jau tāda izsēnas tradīcija. Es pat nezinu, no kura brīža to jau var tā kā skaitīt. Par tradīciju Latvijā sākotnēji jau ulmeņu laikā bija meža dienas, arī, kas pārveitās vairāk mazāk pamazām arī par putnu dienām, ar putnu būrīšu taisīšanu, gaiputnu sagaidīšanu un tā tālāk. Ja atceramies, tad gaiputnu programma ir ļoti sena Latvijā, un arī putnu dienas. Līdz ar to ir viena no tām sastāvdaļām gaiputnu sagaidīšanai. Un tas notiek ļoti, ļoti, ļoti ilgi. Eiropas putnu vērošanas dienas notiek tradicionāli rudenī, katru gadu 1. oktobra nedēļas nogalē, un Eiropā tas viss sākās 1993. gadā, un Latvijā pirmās Eiropas putnu vērošanas dienas notika 1995. gadā. Pavasara putnu dienās parasti tiek rīkotas ekskursijas uz vietām, kur pavasarī pulcējās daudz putnu. Tas būtu, piemēram, Kolka, Svētes, palienes, Pļavas, citi mītas lauki, tādas vietas, kur daudz uz vietas koncentrējās putni, teiksim, ceļojot no dienvidiem uz ziemeļiem. Un pavasarī arī tiek rīkotas putnu būrīšu darbnīcas, jau tā tradicionāli cilvēkiem Latvijā patīk sagaidīt putnus arī mājām, kur viņiem atgriezties un dzīvot savu dzīvi, vismaz šo sezonu. Un savukārt rudenī tās arī ir putniem svarīgas vietas, ekskursijas, kur tad arī migrācijas laikā, bet šajā gadījumā vairāk jāņem vērā tas, ka tā ir rudens putnu migrācija. Un viena no vietām tradicionāli, protams, ir Pape. Un tad ir arī citas vietas, kas ir Lubāns, vēl daudzas citas vietas. Vairāk mazāk tas formāts visticamāk ir tas pats. Kad mums ir pasākumi, ka ir pieredzējuši putnu vērotāji, kas nav obligāti ornitologi. Galvenais ir labi pazīt putnus, viņi rāda cilvēkiem un stāsta par to, kas ir novērojami kādā konkrētā vietā, kaut ko interesantu, kas jau cilvēkiem ir praktiski vajadzīgs tie stāsti. Pat ja tik daudz tos putnus neredz, bet galvenais viņam tas gūtās emocijas, lai var izstāstīt, lai var sajust un saprast to, kāda ir tā putnu dzīve. Mana sajūta ir, ka aktivitāte tikai aug, ja pagājuši gadu šeit uz Mērsāku mēs ņēmām tādu vidēju lielumu pusiņu, tad šogad tas vienkārši tā sapratu, ka zvana tik daudz cilvēku nākās atteikt jau nedēļu pirms braucienu un kaut kas īsti nav kārtībā, un šogad norezervējām tādu jau lielāku 40 vietīgu busu, un reku busu ir pilns. Kaut kāds pāris brīvas vietas palikušas, bet tās tāds, dabiskā atbiruma divas vietas. Man sajūta ir, ka tur varētu mierīgi arī, piemēram, 2 autobusu nopamploktēties uz Mērsragu, jo patiešām arī tā pa citām Rīgas ekskursijām izskatās, ka vienkārši patiešām tajā brīdī, kad ir tāda iespēja aizbraukt ekskursijām, ka tas ir tāds noorganizēts un īpaši nav jāmaksā lielas naudas, tad tiešām cilvēki ar prieku aizbrauc. Ir arī tāds arī bišķiet atkarīgs no laika apstākļiem, teiksim, ja ir lietaina diena, tad varbūt no rīta pamostoties 6 no rīta, vai ne, tas lēmums braukt vai nebraukt ir diezgan tāds riskants tajā vietā, ka tu saproti, ka vienkārši logi gāž, vai ne, un vienu gadu mums bija tā, ka no rīta trūka varbūt cilvēku 10 no tiem, kas pieteikušies, bet tad atkal izbraucot ārā pie dabas, mums noskaidrojās, mums bija viena no foršākajām potnošanas ekskursijām. Bet tā kopumā par cilvēku aktivitāti, es domāju, ka iet tikai uz augšu un paliek arvien vairāk. Ir tādi vīri, kas vispār specializējās jūras putnos un tad vada savas dienas vienkārši tā nolēmti depresīvi sēžot pie jūras ar teleskopu, vai ne? Bet tas ir sasodīti interesanti nodarbošanās, ja tā no malas izskatās, ka viņš ir ieaudzis sunos un ķepjos, sēž un skatās vienkārši nekurienai, bet ir tādi cilvēki, kas patiešām ir uzsituši roku uz jūras putniem, tur ir ļoti interesantas lietas, tur ir tādi putni, ko mēs savu mūžu neredzēsim ne iekšzemē, ne vispār pat arī, teiksim, piekrastē, vienkārši ir jāskatās kilometra attālumā, tu redz, ka tur kairas lido un čistiki kādreiz var būt pa kādam, kas ir rēts putnes un auki tāpat tās visāds jūras pīles, nu ir tāds, teiksim, tas standarta komplekts jūrā ir melnā pīle, tumšā pīle un kākaulus, jā, tad ļoti daudz viņas ir pilna Baltijas jūra, pilnā ir tīpaši rietuma piekrasta, bet arī līdzīgi kādreiz viņas var redzēt, jā, un atkal tā vienkārši priekšzem, braucot priekšzemes ūdens tiltam, mēs nekad neko tādu vispār neredzēsim, jo tas ir ļoti liels ratums, ja teiksim, no Lubāna ezerā tur vienu kākalu es redzēju savā mūžā, nu viņš nakts migrācijas laikā tur nosēdies. Tāpēc, teiksim, jūrā ir pilnīgi cits sugas sastāvs nekā tas, ko mēs esam pieraduši tā ikdienā saskārties. Tas, ko mēs šobrīd šeit varam redzēt, protams, paugutnādu gulbjus. Te ir vairāki 10 kopā ņemot. Te ir lielie baltie gāļi. Arī es domāju, ka būs 10, ja mēs tā parēķinātu. Tad te ir daudzi 100 lauču. Tie ir tie melnie putni ar baltām pierēm starp ceriem. Bet lauču šobrīd ezerā noteikti ir 1000, nevis 100. Tā, tad vēl mēs varam redzēt dažus takuldūkurs, un šīs ir bārdzīlītes. Ziniet, tas cink, cink, cink niedrājās. Dzirdēt tādu ļoti skanīgu balstiņu. Jā, es parādīšu jums bārdzīlītes grāmatā. Tie tā ļoti, nu, tipiski niedrāju iemītnieki. Skatieties, ja? Tātad šīs te ir bārdzīlītes. Tas ir tēviņš un tā ir mātīte. Ļoti smuka putniņa. Liksdotā tad biezos niedrājos, faktiski, nu, pie paša ūdens, tādās sakritušās niedrēs, taisa liksdiņu, kas, nu, tiek veidota no niedru skarām un niedru lapām. Ja? Tātad šis putniņš. Un viņu niedrājos parasti visvieglāk var konstatēt pēc balss. Es zinu, ka ir noteikti daļa biedru, kas ir kļuvuši par biedriem pēc šādiem pasākumiem, ka tas ir gan vidi, gan pasākumu formāts ir viņus aizrāvis, un pēc tam viņi ir interesējušies tālāk, kādu nākamie pasākumi, pēc tam uz vēl kādu ekskursiju aizbraukuši līdz kādam putnu pētniekam, uz kādu ekspedīciju, vienalga brist pa mēžu vai lasīt gradzenus. Protams, nu, kas grib atbalstīt to pasākumu kā tādu, jo šis te Eiropas, nu, putnu vērošanas pasākums, viņš jau, es domāju, viņš ir tāds, ja viņš nebūtu labs un sekmīgs, tad viņš jau sen būtu nomirs, jo viņš pietiekoši ilgu laiku notiek visā Eiropā, un mēs redzam, ka viņš arī attīstās, ka tur, kas saka, iet uz augšu, gan cilvēku skaits, kas tur piedalās, gan novēroto putnu, teiksim, tas sugu skaits un arī jaunas valstis, teiksim, varbūt tādas valstis kā Austruma Eiropa, kur, teiksim, pirms 10 gadiem īsti par putniem neviens neinteresējās, tagad ir jau pietiekoši izaugušas un dod iekšā arī jaunas datus un jaunu informāciju. Tā kā, es domāju, ka tas ir pasākuma formāts, kas vispār ļauj, kā saka, iedrošina cilvēkus paņemt rokās binokli un pavērot parastos putnus, ja, un vērojot parastos putnus, tu iemācies kaut ko varbūt arī mazliet neparastu, vai ne, un lielos vilcienos jau ir tā, ka, nu, tu aizsargā un, nu, palīdz tam, ko tu saproti, un tu mīli tam, ko tu pazīsti, tā kā, es domāju, tas tāds labs solis, nu, iepazīt, kas notiek mums apkārt, ja, un jau arī nav tālu līdz saprašanai, kas dabā notiek kādu procesu, un tad mēs varam kaut kā jau, nu, mazliet kaut ko par to saprast un mazliet arī kaut ko palīdzēt tam, kas mums apkārt notiek. Salīdzinot ar Eiropu, Eiropas putnu vērošanas dienu ietvaros, mēs esam diezgan aktīvi dalībnieki. Protams, nu, tur tādām lielvalstīm kā Nīderlande un citām, kam ir putnu vērošanas tradīcijas ļoti senas, un tur ļoti daudz dalībnieku, no ar tām ir grūti sacensties. Teiksim, šogad vairāki miljoni putnu tika novērots vispār Eiropā. Eiropas putnu vērošanas dienu ietvaros, tad miljonus no tiem bija no Nīderlandes. Bet Latvijā šogad novērojām apmēram 100 000 putnu. Un tas ir patiesībā diezgan labs rezultāts, salīdzinot ar pārējo Eiropu. Ja mēs tur neesam pirmajā desmitniekā, tad pa vidu apmēram mēs noteikti esam. Latvijā arī nav tik daudz tie putnotāji, kas vienkārši pavadu laiku kaut kur gata putnu meklējumos, un tā vairāk ir tādi, kas kaut ko dara, kaut ko pēta, un ja cilvēks nodarbojas vairāk, teiksim, ar esošo sugu aizsardzību, tad tas, man liekas, tas labākais, ko var darīt, jo, teiksim, Latvijā būtu jāaizsargā tas, kas mums šeit ir, tas, ar ko mēs esam bagāti, un tas, ko mēs šeit varam darīt, ir sameklēt, teiksim, mazai mērgu mikroliegumu, un līdz tam uztaisīt mikroliegumu. Iespēja pastrādāt un nodrošināt to aizsardzību veselajai virknei sugu. Tā kā es domāju, mēs esam tajā stadijā, kad ir nepieciešams vēl sekmīgs tāds veselīgs putnu vērotāju skaita pieaugums tuvākajos gados. Valsts monitoringa programma ir sadalīta trijās grupās. Natūra 2000 monitorings, tas ir monitorings, kas ir vērsts uz vietām, uz vietu monitoringu. Fona monitorings ir tas monitorings, kas būtībā cenšas atbildēt, kā tad sugas populācija lieluma un daļai arī izplatība mainās laika gaitā. Visbeidzot, speciālais monitorings ir tas monitorings, kurā tiek mēģināts atbildēt uz detalizētākiem jautājumiem, piemēram, attiecībā uz ligzdošanas sekmēm, demografiskiem parametriem un tam līdzīgiem. Tad tur tiek mēģināts iet dziļāk nekā tikai populācijas izvietojums un skaits, kā tas ir fona monitoringa gadījumā. Bet arī speciālajā monitoringā, tāpat kā fona monitoringā, fokus ir atbildēt uz to, kā tad sugai klājas valstī kopumā, nevis tikai kaut kādās īpaši izvēlētās vietās. Vispār pieteikties, pirmkārt, tas ir svarīgs pasākums, jo tomēr monitorings ir faktiski vienīgais līdzeklis, kā var izsekot putnu skaitu izmaiņām ilgākā laika periodā, un to var tiešām darīt tikai daudz cilvēku, teiksim, lai nosaktu visu Latvijas teritoriju, un tā kā es putnus pazīstu, tad attiecīgi es labprāt arī piedalos šādā lietā. Un otrs arī, tas, es domāju, daudziem bija pēc Atlanta projekta, ka tas bija tāds, savā ziņā aizstājies tādām putnu nodarbībām ārā, teiksim, ka var kaut ko turpināt arī vēl darīt ar putnēm. Tad, kad es sāku skaitu, es vēl mācījos skolā, liekas, tā bija 9. klasē es mācījos. Es vairs neatceros kādā veidā, bet man liekas tēvs caur Oskaru Keišu vai caur Aināru Auniņu tur kaut kā pieteica mani, un ar domu, ka maršrutam jābūt sasniedzamā attālumā no mājām, un Ainārs vienkārši atsūtīja karti, kur pielikts kvadrātiņš. Mēs ar tēvu aizbraucām, izgājām to maršrutu vienreiz, kāds, ir labi, ir interesanti, un tad izgājām otrais, tēvs sazīmēja ar sarkanu krāsu kokus, jo mums tad nebija ne GPS, nekā, vienkārši pēc kaut kādām, kas viņam bija mežanieku kartēm, tur apmēram izgājām pa nogabaliem, un tā es arī sāku skaitīt. Ir jau visādi bijis, teiksim, ir jau pa vidu bija viens brīdis, ka tiešām sāk jau apnikt, teiksim, jā, bet tad atkal pārslēdzās tā domāšana, jo apnika, tad, man liekas, faktiski kaut kādā 4. gadā, jo tur pa to laiku nekas daudz nebija mainījies, praktiski visu laiku viens un tas pats. Diezgan sarežģīti tur bija arī trāpīt ar teiksim, tajās 10 dienās, kad tas ir jāizdara, tur, ko konkrētā uzskaita diezgan pagrūti bija trāpīt tur tādu normālu laiku, un tad, ka pašam ir laiks to darīt, ja, teiksim, priekš, kam es to daru? Bez tam tagad, kad tagad jau ilgāks laiks ir pagājis, tad tas apvidus ir ārkārtīgi izmainījies, un man pašam tagad ir interesanti, kā tas viss mainās, ja, teiksim, un otrs arī, ka, man kā putnu vērotājiem pašam ir viena interese par šo maršrutu, jo, kā es konstatēju, nu, tas ir tāds ļoti labs maršruts, kur es varu dabūt redzēt parasto ūbeli, riekstrozi, tās sugas tur, nu, katru gadu ir, jā, teiksim, tā kā, nu, tas man tāda arī patīk, vienkārši iziet, lai, nu, citur es reizēm pat šo sugu vispār visu gadu laikā neredzu, bet tur es viņu redzu, jā. Ideāli, protams, būtu, ja pilnīgi visi šie te monitoringa kvadrāti būtu aizņemti, diemžēl ņemot vērā pieejamo cilvēku skaitu, mēs mums ir jārēķinās ar to, kas mums ir. Mums nav tik daudz cilvēku, lai varētu, lai visi šie te kvadrāti būtu aizņemti. Parasti ik gadus tiek skaitīti kādi 40 līdz 50 maršruti pa visu Latviju. Ideāli būtu, ja šis te geogrāfiskais pārklājums būtu vienmērīgs pa Latviju. Diemžēl to arī pašreiz vēl ir grūti panākt. Tā iemesla dēļ, ka gandrīz puse Latvijas iedzīvotāji dzīvo Rīgā, un tas pats attiecās arī uz iespējamiem putnu vērotājiem, arī viņu lielākā daļa dzīvo Rīgā. Protams, Latvija ir pietiekami maza valsts, un šeit nav sagaidāmas kaut kādas ļoti krasas blīvuma atšķirības tieši geogrāfiskā novietojuma dēļ. Galvenokārt šīs te atšķirības nosaka pieejamo biotopu daudzums, dažādu biotopu un ainavas elementu konfigurācija ainavā. Tā ir tā, kas nosaka sugu izvietojumu. Mums atšķirībā, teiksim, no Somijas vai Zviedrijas, kur ir simtiem kilometru ziemeļu dienvidu virzienā valsts, kur dažādi klimatiskie faktori spēlē lielu lomu. Mūsu gadījumā šī nav problēma. Ir bijis, kad teiksim, vai pirmajā vai nultajā uzskaitē, ka ir vai nu ļoti bagātīgi, vai nav vispār nekā, un savukārt tas pats arī pēdējā uzskaita, tās vidējās uzskaitas tās vairāk vai mazāk ir nemainīgas, jo tur, nu labi, par sugu sastāvu drusciņi pamainās, bet, nu, putni ir aktīvi vienalga. Tieši pirmā un pēdējā uzskaita tās, kuras visvairāk ietekmē šie pavasara agrums vai vēlums, jo tad vai nu vēl nekas nav kādreiz vēlā pavasarī, vai arī jau viss notiek pilnā sparā. Tas ir viena lieta, un otrs, kas ļoti būtiski, ir pārvietošanās, jo teiksim, vēlos pavasaros ir bijis, kad jāskaita ir pa ļoti biezu sniegu vēl jābrien tas maršruts, ja, teiksim, kas pirmkārt palēnina to uzskaitas iziešanu, ievērojam, otrkārt pats rada baisas troksnis tā pārvietojoties, un lai baida tur putnes, tā kā tas ietekmē, protams, jā, ietekme zinām ir no laika apstākļiem un no pavasara sezonas. Manuprāt, tas iemesls, kāpēc cilvēki iesaistās uzskaišu veikšanā, ir tas, ka šie putni ir cilvēkam ne tikai kā tāds fetišu objekts vai kaut kas tam līdzīgs, bet viņus arī rūp putnu stāvoklis valstī. Kaut kāds sautīgums tajā visā varētu būt tajā izpratnē, ka ja putnu populācijām valstī klāsies slikti, putnu kļūs arvien mazāk, tad arī šis te hobijs kļūs arvien mazāk un mazāk pievilcīgs tajā ziņā, ka arvien mazāk varēs ko interesantu redzēt. Tur cērt, pamatīgi cērt. Un, teiksim, vecie meži tur vispār vairs nav. Faktiski divi nogabali vēl palikuši, no kuriem viens jau ir iezīmēts. Tā kā, nu, tur arī, es domāju, jau tas ir tikai laika jautājums, kad viņš pazudīs. Un arī tie jaunie meži, kuros lielākoties tā ūbele dzīvoja, viņas pēdējos gados stipri izretināja, viņi taisīja kopšanas, un līdz ar to tagad tas biotops ir pilnīgi savādāks, un ūbele tur vairs īsti nav. Tur vēl ir tādi pleķīši palikuši, kur nu viņi ir vēl, ja, teiksim, bet nu, nav vairs tādās platībās, kā bija sākotnē, ja, teiksim, tagad tas ir izretināts. Jā, riekstrozim arī tas pats, ka tas jaunaudzis tagad ir skrajāks, un viņš tur bišķiņi pārvācies uz citām vietām, nekā viņš bija sākotnēji. Suga, kam skaits dramatiski ir samazinājies, tā ir dzeltenā cielava. Vēl viena tāda suga ir mežīrbe. Un šajā gadījumā no šīm sugām salīdzinot ar uzskaišu sākumu gadiem ir ļoti maza populācijas daļa saglabājusies. Protams, šīs te sugas, kurām tiek identificēts nelabvēlīgās skaita izmaiņu tendences, būs, viņas pirmkārt tiek identificētas ikgadējos monitoringa ziņojumos, tātad valsts vienmēr tiek informēti par šo te populāciju stāvokli. Ja mēs dzīvot ideālajā pasaulē, tad valsts ierēģi, kas to visu izlasa, uzreiz šīs sugas ņemtu savā dienas kārtībā. Ir jāatcerās arī tas, ka šis te monitorings ir tāda, ja mēs runājam medicīniskos terminos, ja, tad tas ir kaut kas līdzīgs kā temperatūras mērīšana, nemitīga temperatūras mērīšana. Un tad, kad temperatūra iziet kaut kur ārpus normas, tad ir jāsāk uztraukties un sākt saprast, kas tieši ir noticis. Pats monitorings vēl nedod atbildes, kas tieši ir noticis. Viņš tikai rāda to, ka temperatūra nav normas robežās. Un, diemžēl, lai arī gan mežīrbe, gan dzeltenā cielava šajās te monitoringa atskaitēs, kas ir valsts ierēģiem nodots jau ilgstoši, vismaz 5 un droši vien vairāk gadus ir izcelta treknrakstā, ka šādi pētījumi būtu nepieciešami, diemžēl viņi nav notikuši. Šobrīd tas pārmaiņas ir straujas visu laiku, un pārmaiņas, kas putnēm nepavisam nav tās jaukākās daudzos gadījumos, un tas ir tas vienīgais veids, kā mēs varam, tā teikt, kā mans kolēģis Jānis saka, turēt roku uz pulsa. Tas ir vienīgais paņēmiens. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs to darām. Būtu labi, ja vairāk cilvēku to darītu, jo pagaidām tas maršruta skaits ir, teorētisko maršrutu skaits ir ļoti liels, bet praktiskais, kas ir veikts, ir tikai neliela daļa no tā. Nosekt Latviju vajadzētu bišķi labāk nekā šobrīd. Tas lielā mērā ir saistīts ar tām pašām emocijām, kas nosaka cilvēku piedalīšanos dažādās talkās un citur. Lielā mērā šo te liksdojošo putnu monitoringu par tādu talku var uzskatīt. Ja es redzu, ka pavasarī aizbraucot uz labu sanāksmi, kad Ainārs stāsta un rāda karti, un es redzu savu zaļo kvadrātiņu, kur šitkat ir visas 4 uzskaits izskaitītas, un ir tāds lepnums par sevi, ka jā, es to izdarīju. Un pēc tam arī, kad tās pašas sugas, kuras es tur esmu redzējusi, pēc tam parādās arī visās tendenču līknēs. Un, kad tas ir divas puses tam. No vienas puses ir lepnums un prieks, ka es to izdarīju un manus datus izmanto, tātad mani vajag un to vajag. Un otras puses ir tas, ka arī ja kādam to vajadzētu, man tas nepatiktu, es diez vai to darītu. Bet tā kā man tas vienkārši patīk un tas ir interesanti. Un katru reizi ejot, var redzēt kaut ko jaunu, kaut ko citu, kaut ko citādāk, no citādākas puses. Šos te lielākoties fānu monitorings, kuri neprasa kaut ko ārkārtīgi specifiski, tos veids brīvprātīgie novērotāji. Šāda brīvprātīgo novērotāju kustība, tas nav kaut kas Latvijā izdomāts. Šādi brīvprātīgie monitoringi notiek visā pasaulē un ir ar ļoti senu vēsturi. Arī Latvijā kaut kādas šāda veida novērošanas tradīcijas ir krietni senas. Piemēram, pirmā starptautiskā balto stārķu uzskaita, kurā piedalījās arī Latvija, notika 1934. gadā, kur arī brīvprātīgie novērotāji ziņoja par stārķa liksdām viņu dzīvesvietu tūmā. Ja no paša sākuma šī darba veikšanai tika izmantots lētais bērnu darba spēks. Pirms 70 gadiem to darīja mazpulcēni, respektīvi gandrīz katrā lauka skolā bija mazpulki, un tur šo darbu organizēja tieši mazpulku organizācija. Turpmāk tas arī tika organizēts galvenokārt ar skolu palīdzību. Ja. Padomu laikā tas bija salīdzinoši vieglāk, tur no ministrijas nāca pavēle visām skolām, ka jums ir jāvāc dati, un viņi to darīja vairāk. Labāk vai mazāk, tas ir cits jautājums, bet viņi to darīja. 94. gadā atsaucība bija ļoti zema, tur bija kaut kā 25–30% skolu atsaucās. Nu, tagad ir apmēram 40% skolu piedalās šī darba veikšanā. Pirms tiem 70 gadiem apmēram 7,5 tūkstošiem līgstu bija Latvijā. Tad viņa skaits nokritās. Maz bija zemākais, tas bija 1974. un 84. gadā, tad bija tā 5–6 tūkstoši apdzīvota līgstu Latvijā, bet sākot ar 90. gadu sākumu, tas ir stipri vien pieaudzis, sasniedzot vairāk kā 10 tūkstoši līgstas, apdzīvotas līgstas 2004. gadā, un es domāju, ka šogad nebūs šis skaitlis mazāks, bet pat lielāks. Naktisputnu uzskaits tādas, kā tās ir tagad, kad skaita ne tikai griezas, bet visus naktisputnus, ko var dzirdēt, ir Latvijā no 2006. gada. Pirms tam skaitīja tikai griezas. Tas ir vairāk saistīts ar to, ka monitoringa galvenais koordinators Ainārs Auniņš ieteica, ka būtu vēlams skaitīt pilnīgi visu, ko mēs naktī dzirdam, jo tas, protams, dod vairāk datus par citām sugām, dažas no tām ir aktīvākas vakarā un naktī, salīdzinot rītu, un tam dēļ, nu, lai neietu zudībā dati, kurus potenciāli varētu ievākt, nu, mēs sākām uzskaitīt visus putnus. Uzskaitas vispār Latvijā Jānis Vīksne tādu izlūku darbus apkopojums uzskaitas veids jau svarīgākajās vietās 62. gadā. 1967. gada janvāris ir tas gads, kad Starptautiskais ūdensputnu un mitrāju pētniecības birojs, kas bija izveidojies 50. gadu beigās, nolēma, ka ir vajadzīgs šīs vienlaicīgās uzskaits daudzās valstīs, un viņas Eiropā notika, un viņas notika arī šajā pusē Dzelzs priekškarā, Igaunijā, Latvijā, Lietuvā, Ukrainā, Krievijas atsevišķos apgabalos, bez cerībām, ka tie dati kādreiz nokļūs kopējā datubāzē, bet tāpat viņi tika iegūti, viņi tika publicēti. Pirmos gadus bija trīs vaļi datu iegūšanai. Protams, ornitoloģijas laboratorijas kolektīvs, mežu dienests, meža ministrijas pakļautības iestādes, un tika publicēts raksti avīzēs, cīņa, padomi, jaunatni par to, ka cilvēki, ja jums tūmā ir kāda neaizsalstoša vieta, tad sniedziet ziņas. Līdz 74. gadam, kad uzskaitēm bija neliels pārtraukums, pēc tam tas bija tas pamatmodelis. Un 84. gadā uzskaits atsākās, un tātad šī mape, kas man rokās, tava vecuma mape, Jāņa Vīksnes roku iekārtota, ir tā kā, nu, var teikt, biedrības prenatālais stāvoklis, jo ja es lasu šos vārdus, kas ir snieguši ziņas, tie, protams, ir daudz mani visi kolēģi. Bet Zigrīda Jānsona, Igors Deņīsovs, Alds Freibergs un vēl citi, ko es varbūt visu te tagad nepateikšu, Armands Miss, tie cilvēki, kas gadu vēlāk, kas piedalījās arī Atlantā un kas gadu vēlāk bija ar mums kopā Bioloģijas institūta zālē, un kad mēs svinām 17. Februārī biedrības dzimšanas dienu. Pirmajos gados bija ļoti, ļoti apgrūtinoši tikt daudz kur gar krastiem, tāpēc, ka vienkārši ir tā tad priekšā žoga vai arī īpašnieka attieksme diezgan tāda privāta īpašniecis, ka nu ne pēdu uz manas zemes, jā. Tad pēdējos gados, pēdējo 10 gadu laikā, varbūt pēdējo 7 gadu laikā tā situācija, es tā iekšēji jūtu, ir mainījusies, tā tad es redzu, tie žogi, kas bija līdz pašai upei, ir atkāpušies. Arī zemi īpašnieks vairs nav tik kategoriski, ka te pat ausi josli, ka tas pieder viņam un ka es šeit, teiksim, nedrīkstētu staigāt. Tā kā tā situācija mainījusies, nu vai tie normatīvie akti vai attieksmi vai kaut kādi informatīvie jautājumi, kas tiek mediju telpā risināt, bet attieksmi mainījusies un uz pozitīvo pusi. Nu, es pat teiktu tā, ka, lai cik paradoksāli tas būtu, tā lielākā problēma ir tā, ka viņi ir tik daudz. Un jo vairāk viņi ir, jo grūtāk viņus ir uzskaitīt. Nu, piemēram, Dānijā ir uzskaitīt absolūti 100% ligzdu. Visu 2 Dānijas ligzdu uzskaiti ir veikti sekmīgi. Ja? Un mums ir viņi vairāk kā 10 000, nu ir grūti. Ir grūti. Pārsteigumi ir bijuši daudz un dažādi. Varbūt, kas man savā laikā, nu, kā viens no pašiem pirmajiem manas dzīves, teiksim, kad es tieši uzskaitīju ūdens putnus, pārsteigumiem bija 2 baltvēderi tēviņi pie Uzvaras parka Mārupītē. Tas bija kaut kas, kas tajā brīdī ļoti uzrunāja, jo, teiksim, visu laiku bija pierasts skaitīt mežupīles lielākā vai mazākā skaitā, bet tieši tie baltvēderi tēviņi bija tas, kas, nu, piedeva papildus dzirkstelīt visam šim pasākumam. Stāsts ir tāds, ka visu gadu jau viņi ir pavasarī putni ceļo, rudenī putni ceļo, vasarā viņi ir izklīduši, aizņemti ar vairošanās rūpēm un nav saskaitāmi tik viegli. Un ziemas vidus ir tas brīdis, kad viņi ir vairāk vai mazāk uz vietas, tie, kam ir jānomirst, ir nomiruši. Un, jā, vienlaicīgi daudzās zemēs to dara un daudzās vietās, tad ir iespējams iegūt kaut kādu priekšstatu, cik tad viņi ir. Viens ir, ko cilvēki pazīst, un otrs ir, ko viņi uzskaita. No tad no pazīšanas viedokļa nākamā suga noteikti ir lakstīgala. To arī tā ir. Iespējams, tā nākamā suga. Vienīgais, ka viņai ātri beidzās tas aktivitātes laiks, un ja cilvēki skaita griezes jau jūnija beigās, tad jau ir diezgan droši, ka lakstīgala galvenais, tas sezonālais aktivitātes laiks ir pagājis. Un tad, nu, kārklu ķauķis būtu, un upes ķauķis tās nākamās sugas, kas visvairāk tiek konstatētas. Iespējams arī purvaķauķis, bet tur ir problēma, ir novērotāji, kam ir tāds uzkrītošs liels krūmu ķauķu daudzums. Un ja dažkārt es saprotu, ka tā varētu arī būt, tad dažkārt, ja krūmu ķauķu daudzums kāds 10 reizes pārsniedz puruķauķi, ka tur ir viens puruķauķi un 12 krūmķauķi, tad es īsti neticu. Viņš ir praktiski vienīgais savvaļas tik liela izmēra putns, ko cilvēks pacieš savā tuvumā un kas pacieš savā tuvumā savukārt cilvēkus. Viņiem patīk viensētas visvairāk, kurās ir lopi. Jā, kas ir, tas ir. Kur ir lopiņi un kur ir viensēta un kur ir apkārt lauksaimniecības zemes, tur ir vislielākās cerības sagaidīt balto stārķi. Un savukārt, ja kaut kāda viensēta tiek pamesta, tad kaut kādu 1, 2, varbūt 3 gadus vēl tas stārķis, kas tur ligzdoja, vēl turpinās ligzdot, bet gandrīz 100%, ka 4. 5. Gadā viņš no turienes jau būs aizgājis. Pārreikinot visas Natūra 2000 vietas, sanāk, ka mūsu tur dzīvo tikai apmēram 10% no griezēm. Tad visi tie 90% ir atkarīgi no tā, kāda ir vispārējā nostādne, tajās pašās agrovidas schēmās, kā griezes, kā dispersu sugu aizsargā vispārējā lauksaimniecība, nevis dabas aizsardzības teritorijas. Latvijas ornitoloģijas biedrība darbojās visā Latvijā, un tās interese, protams, ir aptvert pēc iespējas plašāku Latvijas teritoriju, jo arī pētījumi, dažādi aizsardzības pasākumi, izglītošanas pasākumi notiek visā Latvijas teritorijā. Un, ja, teiksim, centrs vai birojas vai atbalsta punkts atrodas vienā vietā, tas tradicionāli ir bijis Rīgā, tad, diemžēl, nav iespējas aptvert visu teritoriju tik kvalitatīvi, kā gribētos. Un ļoti lielu atbalstu sniedz tieši vietēji iedzīvotāji, kas ir savos reģionos, un tieši tāpēc ir tā doma attīstīt vietējo grupu ideju, lai katrā vēsturiskajā Latvijas rajonā darbotos vismaz viena šāda vietējā grupa, vai arī kaut vai skolu grupa, kas arī dod ļoti lielu ieguldījumu vietējo dabasvērtību apzināšanā. Jaunais projekts saistībā ar reģionālām grupām bija Zviedrijas ornitoloģijas biedrības iniciatīva, un sanāca, ka jāstrādā ciešā sadarbībā ar Zviedrijas ornitoloģijas biedrības pārstāvjiem, kas, protams, nozīmē, ka zviedru valoda bija liels pluss. Es piekritu, un 99. gada otrā pusē arī sāku strādāt biedrībā. Un tā Zviedrijas puses iniciatīva bija atrast Latvijas ornitoloģijas biedrībai jaunus biedrus, sapulcināt kopā tos cilvēkus Latvijas attālākos rajonos, ne Rīgā, bet ārpus Rīgas, kam interesē putni, kam interesē putna aizsardzība, palīdzēt viņiem satikties, palīdzēt viņiem iestāties biedrībā, jo, kā izrādījās, pēc tam bija ļoti daudz cilvēku, kam tas interesē, kam interesē iet dabā, kam interesē putni, kas labprāt atbalsta putnu aizsardzību, bet vai nu par Latvijas ornitoloģijas biedrību viņi nebija dzirdējuši, vai tas, ko viņi bija dzirdējuši, viņus neuzrunāja, viņi domāja, ka tā ir tikai profesionāliem ornitologiem biedrība, ka tur nav vietas parastajiem cilvēkiem, kam nav tīra darba jomā saistība ar putnu izpēti. Un tā tad 99. gada nogalē mēs sākām ar aicinājumu labu jaunumos, un atsaucība izrādījās pat diezgan liela. Atbildēja mums cilvēki no daudziem rajoniem, un tad pamazām no 99. gada nogales un 2000. gada sākuma kopā ar kolēģiem no Zviedrijas, Lenartu un Hokanu, mēs braucām šīs grupas apciemot, aicinājām cilvēkus pievienoties taisa sanāksmēs, iepazīstinājām, kas ir Latvijas ornitoloģijas biedrība, kāpēc mēs gribam pulcināt viņus kopā, piedāvājām dažādas lekcijas, ekskursijas par putniem, un cilvēka atsaucība bija liela. Reģionālo grupu vadītājiem mēs gribējām svinīgi pasniegt priekš visas grupas šo reizi svaigo grāmatu. Tā kā tagad Liena patreiz vienīgā no Ventspils sajo grupas vadītāja Liena Kukaina, tad viņa arī mums saņem kā pirmā šo baldu. Labs vietējās grupas vadītājs pirmkārt tas, kas dara vairāk nekā citi. Tas, kurš rāda ar savu piemēru, ko mēs varam izdarīt, ko mēs darīsim, kāds ir mūsu vēlmes. Tas ir, protams, pirmkārt. Piemēram, Litenē Elvijas Kantāns, viņš darbojās jau vairākus gadus un ļoti daudz ko ir izdarījis viens pats. Un, protams, ar tādiem cilvēkiem ir interesanti pulcēties. Tā nopietnā aizraušanās sākās praktiski ar paugurknābja gulbi, kas bija 99. kaut kādā gadā ielidojis Litenē, Litenes centra dīķī tepat, kurš bija 89. gadā Polijā gredzenots. Un tā man tā diezgan veiksmīgi sanāca to gredzenu nolasīt tur ar bilžu palīdzību, protams. Un tad es tieši pirms tam arī bija baigi labā sakritība, kad vides faktos tika rādīts raidījums par gulbiem un tieši ziņot par gulbiem. Un tad es tajā laikā nezināju, ka tāda laba organizācija kā Latvijas ornitoloģijas biedrība pastāv. Domāju, ka tā Latvijā tāda biedrība var būt. Un paziņoju, es to norādīju to numuru un tad arī piereizes painteresējos, vai tāda vispār kāda organizācija Latvijā ir. Un tad kā atkal par laimi. Izrādījās, ka tā ir tāpat biedrība, uz kur es zvanu, un tad arī prasīju, vai arī tāds jauns, kurš neko neēdz un no putniem, no aizsardzības, protams, neko neēdz, vai var iestāties, un viņi teica, jā, ka tur, kā saka, jebkurš, kā var iestāties, kur var biedrība, tad, kā saka, makšķernieks bija āķis lūpā, bet es varu teikt, bija enkurs man tajā brīdī lūpā. Galvenais pozitīvais, manuprāt, bija tas, ka tie cilvēki atrada viens otru tai savā dzīvesvietā, vai tā ziņā ļoti tuvu savai dzīvesvietai, jo ir sarežģīti no tāliem rajoniem braukāt uz Rīgu, pat ja šeit organizē lekcijas vai ekskursijas. Pensionāri, piemēram, es nezinu, no Jēkabpils rajona, diemžēl nevar atbraukt. Un, ja kaut kas notiek turpat uz vietas, tas ir daudz vienkāršāk arī tādus, līdz, piemēram, tādam pagasta centram ir vienkārši aizbraukt. Un otra lieta – jaunieši, kas arī lauku rajonos ļoti, ļoti ieinteresēti un ļoti atsaucīgi. Daba viņiem interesē, un ja ir kāds, kas viņiem piedāvā lekciju, ekskursiju, pastāsta, parāda par to, ko viņi vēl nezina, dabā ar binokļiem, teleskopiem. Pirmais tāds mans arī kā lektors, ekskursijas vadītājs arī bija Māris Strazds uz kolku, kad putniem visam nopietnāks. Tā kā saprotu, ka tos, ko es redzu, kā saka, ka ir daudz vairāk un ka putnus tikai mēģināt saskatīt, tas ir tas mazākais, ka ir jāmācās sadzirdēt. Protams, ar gadiem jau pieredze drusku kļuva lielāka un ka putni tiešām ir vairāk pat jāsadzird nekā jāsaredz. To es sapratu 2004. gadā, kad iznāca Sitās pēdējās pļavas ar Aināru Auniņu un Otaru Hopermani iepazīties. Tas, kā es nonācu pie šīs domas, ka skolas komanda vai skolēni ir jāiesaisti putnu iepazīšanā, tas bija saistīts arī ar maniem vecākiem, jo teicu, jau bija iestājies ornitoloģijas biedrībā, un viņam nāca jau šis te žurnāls Putnu dabā. Un tur iespējams 2007. gada vai 2008. gada nogalē bija klāt tāds bukletiņš, kur bija aicinājums, protams, stāties ornitoloģijas biedrībā un arī šī ideja par skolu grupu organizēšanu, kad var pieteikties un kur var pieteikties. Un es zinu, ka tad es piezvanīju un tad bija mazliet tā. Protams, interesi uzreiz arī, ne tikai no manas puses, bet sazvanītajiem cilvēkiem, jo es biju pirmā skolotāja, kas bija izteikusi interesi par skolas grupas veidošanu. Un tad 2007. gada martā pie mums ieradās, tā bija pirmā satikšanās ar cilvēkiem, kas saistīti ar ornitoloģiju. No ornitoloģijas biedrības ieradās divas meitenes, kas stāstīja par tā gada putnu, melno dzilnu, 2007. gada. Un tas bija tāds tas tā kā elpu ievilkuši cilvēki no Rīgas par putniem, lekcija, krāsainas bildes, uzlīmītas, balviņas tiem, kas kaut ko zina. Un likās, jā, tas mēs gribam, mēs to gribam, mēs piedalīsimies, jā, un tu zini, ka uzreiz bija bariņš, kas gribēja stāties nevis tikai tajā komandā un darboties, bet arī ornitoloģijas biedrībā. Un tad pa vidam ir bijis tā, ka mums ir pat 20 skolēniem, gan arī jāsaka 4. vai 3. daļa skolas sastājusies, tie, kas ir komandā strādā, jo viņiem tas likās tāda piederība, tāda kopības sajūta, jā, to marciņu sagaidīt un uz tās apliecības uzlīmēt. Un... Labi, otrais ir vadīt Kopškovs Rēzeknes reģionālā grupa. Jā, es pavisam īstumā pastāstīšu jums par to, kas jau ir brīvdarīt, ko mēs plānām to ganāt. Es labi atceros Rēzeknes grupu, kas bija interesanti tādā ziņā, ka tas tomēr Latvijas austrumos un tur ļoti bieži lietot ir arī krievu valoda. Krievu putnu nosaukums es nezināju nemaz, bet tad mācījos paralēli arī tos. Un tur, Latgalē tā grupa atšķīrās, reāli atšķīrās no citām, un tur, piemēram, arī daudz tie jaunieši, kas iesaistījās, bija tādi, kas latviski runāja ļoti maz. Nē, es pieļauju, ka viņi saprata, jo, tomēr Latvijas skolās viss mācās latviešu valodu, bet tomēr ar tādu pašu interesi par putniem arī ļoti jauki. Un tad īstenībā tā ir par to skolēnu motivāciju, par tiem putniem interesēties, ir tā, ir tāds vērojums, ka ir skolēni, kas aizraujas, mums tas interesē, viņi ir gatavi arī ārpus tās stundas un kaut ko skatīties, interesēties. Tādu bērnu no rīta sagaida jau koridorī, viņi saka, skolotāji, es redzēju tādu un tādu, kas tas ir? Pagaidi, ņemam grāmatu, jā, vienu vai otru vai citu grāmatu, tāds, nē. Vēl skatāmies tās noskaidrojam, jā. Teiksim, pat tādu, ka sestdienas dienā atnāk īziņa no skolnieces, skolotāji, mēs tikko redzējām melno stārķi. Jā, tie pāris liedēm mājās. Tā, tie bērni tiešām tad arī aizraujas. Tad ir skolēni, kas vienkārši pieņem šo informāciju, ja, kā viņi uz to brīdi, tas ir kaut kas jauns, tas ir gan interesanti, ja. Viņi iesaistās, viņi pamana, viņi arī varbūt kaut ko atceras. Protams, ir skolēni, kas šo te darbošanos pieņem vienkārši kā interesantāk nekā latviešu valodu. Ja. Un man pilnīgi nav nemaz kriņas tādā stundā, ka kāds varbūt būs kādu komatu mazāk iemācīja. Bet viņš būs kaut ko no šīs te vērtīgās putnu pasaules pamanījums. Es varu pateikt, ka, Pļaviņās pirms gada bija viens biedrs, Latvijas ornitoloģijas biedrības biedrs, un šogad ir jau 20, iespējams, ka višķi vairāk jau kā 20. Tas tikai tāpēc, ka, ka viņi tur ir un darbojās un darba kaut ko. Piemēram, Pļaviņās reģionālā grupa nodibinājās ap Gaida Grandāna ģimeni, jo tolaik Gaids bija skolēns, kam ļoti interesēja putni, un viņa mamma, atbalstot šo viņa interesi, piekrita to grupu organizēt Pļaviņās. Un, manuprāt, ļoti veiksmīgi, jo grupa bija ļoti aktīva, viņi paši tikās, un daudz skolēnu iesaistījās, un daudz cilvēku arī no apkārtnes piedalījās grupas aktivitātēs. Un, Gaids, kā zināms, šodien jau ir izaudzis par lielu ornitologu, pats pētnieks, putnu eksperts. Un Gaida mamma, viņa vienkārši bija viņa mamma, kas palīdzēja viņam šo interesi uzturēt un attīstīt. Aucē, piemēram, arī vietējās skolas skolotājs saorganizēja grupu ap sevi. Tāpat tās bija skolēni no skolas, bija vairāk iedzīvotāji turpat no Auces apkārtnes, un bija arī pensionāri, daži, kas iesaistījās. Zināšanas jau ir jau tādā līmenī iegūtas, ka var atļauties piedalīties kaut kādos monitoringos, uzskaitēs un mēģināt jau lielākā mērogā kaut ko iesākt, lai viņus aizsargātu. Protams, svarīgi ir sabiedrības izglītošana, tikai aizsargājot un izglītojot sabiedrību, nu, nekā tu diža neiznāks. Uz papīra ka rezultāts kaut kāds būs pētījuma, bet cik no jēgas aizsardzības tā nu, nebūs. Tad vajag arī cilvēkus izglītot. Kāpēc to vajag un kāpēc mēs to darām un ka vajag visiem aizsargāt, nevis tikai pētniekiem, tam jāpievēršās. Gan Latvijas ornitoloģijas biedrībā, gan to vietējās grupās piedalās ļoti dažādi cilvēki. Tie ir gan skolēni, gan pensionāri, gan arī viss amplitūda, kas ir pa vidu. Ar izglītību, bez izglītības, ar specifisko izglītību, bioloģijas, vai arī ar jebkuru citu izglītību, juristi, ekonomisti, arhitekti, geogrāfi, filologi un tā tālāk. Un kas man liekas arī ļoti pozitīvs tāds efekts no reģionālo grupu tā projekta laika, ka daudz no šiem cilvēkiem vēlējās iemācīties putnu atpazīšanu, piedalījās toreiz arī ligzdojošo putnu Atlantā. Un šodien joprojām viņi turpina piedalīties ligzdojošo putnu uzskaitēs, kas ir tāds darbiņš, kas ir jādara katru gadu, un viņi ļoti uzcītīgi savus maršrutus skaita. Un, nu, es nedomāju, ka mēs viņus būtu citādākā veidā sasnieguši šos cilvēkus. Laukdarbi otriem Latvijas ligzdojošo putnu Atlantam sākās 2000. gadā, bet bija, nu, ja tā var teikt, iesildīšanās pasākums jau pirms tam. Ķemēra Nacionālā parka ligzdojošo putnu Atlants 99. gadā. Un tas bija arī tas brīdis, kad es no tāda putnu vērotāja pamazām sāku kļūt par ornitologu, un ne es viens, un līdz ar to tie cilvēki, kas iesaistījās Ķemēru Atlantā, tie tālāk strādāja arī Latvijas ligzdojošo putnu Atlantā, bet nu, jau ar citu vērienu. Faktiski, beidzoties Ķemēra Nacionālā parka ligzdojošo putnu Atlantam, es sāku strādāt ornitoloģijas biedrībā. Sākumā mans darbs bija vadīt Ķemēra Atlanta datus, un tad tas tā plūstoši pārgāju uz Latvijas Atlantu, kur arī es sākumā vienkārši pārbaudīju anketas, ievadīju datus, bet nu, situācija laika gaitā mainoties kļuva par projektu vadītāju pēdējos gados. Bija notikušas nu, dramatiskas izmaiņas salīdzinot ar situāciju. Ekonomiskās, nu, arī politiskās, ja, bet politiskās no šāda viedokļa spēlēja lomu tikai pozitīvā virzienā, jo vairs nebija nekādas, es atvainojos, jāšanās ar kaut kādu slepenību, kartēm un tam līdzīgām lietām. Ja viss bija pieejams, viss varēja darīt, kartes varēja brīvīgi iegādāties, ja, pasaka cilvēkam, šitas ir kvadrāts, un kurš to varēja darīt pilnīgi bez kādām problēmām. No tāda viedokļa tas viss process bija nesalīdzinām vienkāršāks, otrkārt bija arī zināms, kas ir jādara, metodika nebija jāizgudro, nu, veids, kā komunicēt ar cilvēkiem un tā tālāk. Tas viss bija labi zināms, bet tieši tādā putnu kontekstā bija notikušas dramatiskas izmaiņas. Privatizācija, mežsaimniecības intensitātes pieaugums, jau tad sākās nu, cilvēku pazušana no laukiem, citiem vārdiem sakot, tās fona atšķirības ar pirmo Atlantu bija tik lielas, ja tas vienkārši prasījās pēc šīs te situācijas momentu uzņēmumu. Tas bija kaut kas jauns, tāpēc, ka Latvijas mēroga projekti, nu, pirmais Latvijas ligzdojošo putnu Atlants 80. gadu sākums, to jau lielākā daļa vairs neatcerējās, un, protams, bija izauguši daudz jaunu cilvēku, kas nebija piedalījušies šajā pasākumā, un tā bija iespēja vienkāršā veidā izdarīt ļoti vērtīgu lietu, tāpēc, ka Atlants jau kā tāds ir šausmīgi vienkāršs pasākums. Tas deva, kā lai saka, labu iegānstu ceļot. Ir kā iegānsts jau nebūtu vajadzīgs, bet tas pamudina aizbraukt uz vietām, kur tu citādi varbūt neaizbrauktu. Ir, teiksim, jau visi tādi stereotipi, kur varētu būt interesanti braukt, nu, teiksim, nezinu, tur Gaujas semlē, tur Vensrumta, nu, banāli piemēri, vai ne? Un, ja tev ir vienkārši teritorija Latvijas kartē, kas sastāv, teiksim, nezinu, no 20 kvadrātiem, 5×5, tu brauc uz šo vietu, kur tu citādi nebrauc, un arī tur atrodot kaut ko interesantu, kaut kādas interesantas nianses. Un nevarētu teikt, ka es pirms Atlanta nekur Latvijā nebūtu bijis, bet pēc viņa beigām man bija tiešām sajūta, ka es agrāk Latvijā vispār neko neesmu redzējis. Vesels lērums cilvēki, kas iesnieguši anketas, saraksts beigās, un es, kurš jūtos tā kā aktīvs Atlanta dalībnieks, esmu iesniedzis 192, un Pēters Strautiņš šobrīd, DNB bankas eksperts, tobrīd es neatceros, vai viņš strādāja Latvijas bankā vai kur citur, bet nevar sakot neprofesionāls ornitologs, līdz ar to cilvēks, kam nemaksā par to, ka viņš skrien pakaļ putniem. Tad es biju iesniedzis 192 anketas, Pēters bija iesniedzis 668. Pat blakus sarakstā Māris Strazds tikai 520. Tā kā, nu, Pēters bija ļoti aktīvs Atlanta entuziasts. Rodās arī azarts. Tie ir kolekcionāri azarts. Cik tu kvadrātus esi apsakojis, cik rūpīgi, nezinu, cik sugas redzējis vienā dienā, nezinu, cik ātri vienā kvadrātā nonācis līdz pirmajām 50 sugām, un tā tālāk, un tā joprojām vienkārši sāc sev pats salīdzināt. Protams, arī pēc tam datus ar citiem salīdzina, rodas tāda veida azarts. Neapnika gluži vienkārši tāpēc, ka es tiešām to visu procesu organizēju tā, kā man pašam bija visinteresantāk. Un es pārsvarā braucu viens ar diezgan retiem izņēmumiem. Tad es varu noteikt, kur es braucu, es varu noteikt tempu, un arī, ja darbs ir saistīts ar tādu stipri intensīvu komunicēšanu ar cilvēkiem, tad arī tas savā ziņā ir atpūta. Ir bijuši arī kopīgi izbraucieni, bet nu, droši vien kādas 9-10 daļas vismaz no visu laika. To es darīju vienatnē. Kaut gan arī bija, protams, tajā procesā bija savu tādu zināmu atgādinājumu par to, cik Latvija ir maza vai kā. Viens no vispilgtākajiem ceļojumiem, pavisam īsi, bet no absolūti brīnišķīgs, bija pārgājiens. Tā, padomāšu, man liekas, es atceros tā datums. 2001. gada 8.–9. aprīlis, manuprāt. Es vakarā pēcpusdienā aizbraucu ar autobusu līdz Dundagai, un vienkārši debos iekšā mežos jūras virzienā, un tad ar tādu lielu līkumu nonāca līdz Ancai, un tad jau bija rīts. Tātad bija mērķis pūcis, ceļojums bija absolūti lielisks, viņš bija izdevies tīri no rezultātu viedokļa. Tajā naktī es dzirdēju upi, 7 bikšēnos apogus, 3 mežu pūcis, nu tas ir labi, vai ne? Tā bija ļoti skaista nakts, diezgan silta, absolūti mierīga, klusa, visu nakti pārgājiens pa tādu ļoti, ļoti jauku mežu. Tajā laikā tur, protams, notiek arī pa nakti ļoti liela migrējušo putnu kustība. Viņus dzirdēja laika pa laikam, mežā laika pa laikam tur arī iekļēdzās zērvis, no rīta ziemeļa gulbi, laikam arī līdz tam brīdim agrākais urmanīšu novērojams. Nu, bija absolūti viss, ko var vēlēties. Bet ap 3:00 no rīta, tad jau esmu tajā rajonā, laikam, kā to sauc, Ancis, Meži un Purvi, vai kā, tur ir tāds dabas liekums. Tātad jau tuvāk jūrai, paugurāns relieps, iekšzemes kāpes, līkumains meža celiņš, īpaši tālu nevar redzēt, un tad eju, un jau tā pilnīgi iegrims kaut kā savā sajūtās un aizpeldies citā realitātei, un pēkšņi es ieraugu diezgan nelielā attālumā spīd 3 cigarešu gaismiņas. Un tajā brīdī es sapratu, ko nozīmē vārdu zaudēt valodu. Jo vienu brīdi es tiešām nevarēju parunāt. Nu, ne tā kā īsti būtu nobijies, bet vienkārši šoks pilnīgi. Nu, es biju kaut kur citur jau pavisam tajā laikā. Un tad es tā saņemos, izspiežu tādu brašu labrīt, un laikam tātad tie bija 3 mednieki, viņi nebija mani pamanījuši, viens jau tā kā sagrāba šauteni, bet nu viss atrasinājās labi. Tad tur sākam stāstīt vārds pa vārdam, ka es tur uz putniem, viņi arī uz putniem, tikai, protams, drusku citā nolūkā. Un tad vēl viņi piemina, ka kāda sagadīšanās tajā naktī pirms tur pāris stundām viņi satikuši vēl vienu putnu novērotāju. Un pēc tam es par šo piedzīvojumu uzrakstu laikam putnu novērotāju ziņu grupā. Un tad atnāk Mails no Māra Strazda. Ak, tu biji tas! Jā, tur laikam bija tā, ka viņi bija tā kā satikuši Strazdu, tad mani, un tad laikam vēlreiz satikuši Strazdu, kaut kā tā. Un, nu jā, ļoti tāda interesanta epizode. Kvalitīvi otrais atlants neapšaubāmi nesalīdzinām labāks par pirmo. Nu, ar visu to kontekstu bija vairāk cilvēku, bija zināšanas, bija daudz labākas iespējas, jā. Bet, ja kurā gadījumā viņi ir visnotaļ salīdzināmi un izvērtēt to, kā šī politiskā pārmaiņa ietekmē putnus, kas ir būtiski mūsu arī pašu dzīves kvalitātes sastāvdaļa ļoti labi. Par jebko var jautāt, priekš kam tas ir vajadzīgs, bet, nu, teiksim, mums kā organizācija, kas nodarbojas ar dabas un konkrēti putnu aizsardzību, jautājumi nerodas, kāpēc mums ir jāzina, kur suga ir sastopama un kā viņas izplatība mainījusies. Jo, lai gan atlants, kā jau teicu, neizskaidro daudz ko, bet viņš parāda. Un tad mēs, nu, ja mēs, teiksim, nebūtu pirms tam jau zinājuši, ka ar zaļo vānu ziepes, tad mēs tagad iegūtu tās kartes un domāt, nu, ko mēs varam darīt, lai šo dramatisko situāciju, ja ne uzlabotu, tad vismaz apturētu. Tā kā tas ir būtiskais aspekts informācija, kas ir dabas aizsardzībai nepieciešama. Otrs, ka mēs arī jau pieskāros, ir tas, nu, kas faktiski jau arī pamatos dabas aizsardzību, bet, nu, pēc aizpildījuma mazliet politiskais aspekts ir tas, ka mūsu valstī ir jāziņo Eiropas komisijai par putnu direktīvas ieviešanu un tātad par to, kā putnu Latvijā jūtas. Bet atlanta dati jau netiek izmantoti tikai šādiem lieliem vērtējumiem, kā es rādīju, teiksim, to diagrammu, kur cik samazinās, cik palielinās. Man, protams, nepatīk tas, ka mēs vēl neesam varējuši Atlantu laikā ievākto informāciju nopublicēt grāmatā, bet tajā pašā laikā tas nav traucējis neskaitāmiem cilvēkiem šo informāciju izmantot. Un patiesībā pat tad, kad tie dati būs publicēti grāmatā, tad šā vai tā būs jāatgriežas pie tās pamatinformācijas, pie tās datubāzes, lai tie dati būtu izmantojami praktiskos pētījumos. Jo kādu brīdi es atzīmēju visu, kur atlantu dati tiek izmantoti, bet vienā brīdī es sapratu, ka tas ir tik daudz, ka es nepūlējos atzīmēt, bet tas tiešām ir, teiksim, izstrādājot kaut kādu teritoriju aizsardzības plānus, joprojām man tiek prasīti dati no Atlanta, lai gan, nu, varētu formāli skatoties, viņi ir novecojuši jau par 10 gadiem. Tāpat arī citās zinātniskās publikācijās, ko es atradu man pie rokas, Jānis Vīksne un Māra Šternberga ir viena no autoriem šajā te grāmatā Austrumeiropas pīļu populāciju Atlants, kur arī izmantoti Latvijas likstošo putnu atlantu dati, es tagad ātrumā neatrodu kartīti. Tātad, nu, mēs paši vēl neesam varējuši nopublicēt savu grāmatu, bet vismaz daļu no tiem jau ir publicēta. Šitā ir, kas tas ir, prīkšķis izplatība Baltijas valstīs. Tāpat arī bija tāds apkopojums par Eiropas putnu stāvokli, ko izdeva BirdLife International. 2004. gadā tur arī atlanta dati ir izmantot, tātad viņi ir palīdzējuši novērtēt jau putnu populācijas stāvokli Eiropā kopumā. Un tai pašā laikā ir it kā netik nopietnas gals, bet nu, patiesībā tā padomājot, ir gana nopietnas aspekts atlanta datu izmantošanai, tas, ka arī skolēni ir izmantojuši saviem zinātniski pētnieciskiem darbiem. Tā kā pat nepublicētā veidā šie dati ir gana vērtīgi un gan izmantojami joprojām. Par atsevišķām sugām var iegūt informāciju nepārtraukti, veicot uzskaits. Mēs tur zinām, paliek retāk, paliek biežāk, ja ar kādu sugu ir ziepes, ja tad tur tai pievērš uzmanību. Bet ļoti svarīgs konteksts jau ir tā kopējā aina. Nu, tas fons, nu, visas sugas, kuras katra savā veidā reaģē uz to, kas notiek. Viena paliek biežāk, viena paliek retāk, Tanī brīdī, ja mums ir nevis viena vai divas, bet ja mums ir visas, un mēs varam salīdzināt, cik ir palikušas biežāk, cik ir retākas, tur to faktori ir tik daudz, ka tur jau var izvilkt ārā ļoti labi, kas ir tie faktori, kas ietekmē, kāpēc paliek vairāk, kāpēc paliek mazāk. Sekošana individuālajām sugām varētu būt salīdzināma ar portretu, nu, teiksim tā, skaista Jāņa Čakstas fotogrāfija un skaista, nezinu, kā Ļūmaņa fotogrāfija, bet Atlants ir Latvijas dibinātāja kopbilde Nacionālajā teātrī, kur ir visi. Tur ir Čaksta, tur ir Ulmanis, ja es nekļūdos. Man šķiet, ka viņi apdod klāt. Bet viņi ir tikai divi no visas tās grupas. Jā, varbūt svarīgāki par citiem, bet bez visiem citiem nebūtu noticis tas, kas notika. Tā ideja par to, ka varētu būt kaut kāds putnu sacensības, virmoja gaisā, un man liekas, man pirmo reizi tā viņa iegūja kaut kādu formu, tad, kad Edgars Celmiņš stāstīja par sacensībām Somijā, kur sacenšās putnu vērotāji, un vai viņi sacenšās uz torņa, vai arī sacenšās kaut kādu burtiski sēžot dažos kvadrātmetros uz zemes, un pēc kādu laiku tad salīdzina vienu komandu ar otru, kurš vairāk novērojas. Un tolaik tas sakrita to, ka es strādāju Dāņu firmas Karlbro projektā, kas nodarbojās ar bioloģiskās daudzveidības nacionālās programmas plāna ieviešanu Latvijā. Un tad caur viņiem arī izdevās tikt pie maza, bet būtiska finansējuma, lai varētu noorganizēt pirmās sacensības. Un tur pie tās spriešanas, cik es atceros, klāt bija tas pats Edgars Celmiņš, bija Valdis Roze, Māris Jaunzemis, protams, neiztrūkstoši Ruslans Matrozis un vēl vairāk cilvēki. Un beigās, teiksim, tā ideja, ka vajadzētu kādu sacensību iegūt formu un saturu. Uz pirmām sacensībām savācās 3 komandas un pats es arī piedalījos kā organizators tajā komandā, kas sēdēja Gomelī. Neko nāk šurpam. Nu, kur tu dūzies sēsēdā? Nu, skaties, tāpēc binoklī, Reigard pakši garām. Redzu, redzu, redzu. Mums tas tālais mērķis, kas jau mums likās skaidrs, ka nesasniegsim, bija Igauņu kablī torņa rekords, kurā bija 108 putnu sugas novērots. Mēs ar visu nelabvēlīgiem apstākļiem, es neatceros, tagad pārpa 70, man liekas, sugām izspiedām. Lūk, un uzvarētāji saņēma šādu skaistu balvu, kas ir trulītis. Un pirmajām sacensībām tika arī dots šis vārds. Tas bija vispār mulsinoši. Ar to vārdu trulīt mēs visi smējāmies, bet varbūt tāds arī tas piešķir zinām pikantu. 2005. gadā, proti 3 gadus pēc pirmajām toņu cīņām, es nolēmu, ka būtu labs brīdis šo tradīciju atdzīvināt un pastāvīgi uzturēt tie dzīvības. Un tā arī kopš 2005. gada toņu cīņas dzīvo. Es mēģināju sēdēt uz 2 krēsliem, kas, protams, to visu pasākumu krietni sarežģīja, jo es vienlaikus biju gan organizators, gan arī dalībnieks. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc 2 gadus atpakaļ es nolēmu, ka es vēlos būt tikai dalībnieks, jo, protams, ir ļoti sarežģīti vienlaikus skatīties teleskopā, meklēt putnus un tajā pašā laikā runāt telefonu, lai kārtot dažādas organizatoriskas lietas. Vismaz tajā brīdī man ļoti gribējās kaut ko darīt jaunu, kaut ko aktīvu, kaut ko savādāku, un tad, es kaut kā nevilšus piekritu, vai vispār vienkārši sāku darīt, sāku organizēt torņcīņas. Varbūt tas to brīdi nebija viens cits, kas to dara, un man tas interesēja. 2 torņcīņas ir uzorganizētas, un cerams, ka nākotnē arī būs kaut kāda izaugsmes iespēja un tā tālāk. Es vienkārši saredzēju to kā tādu izaicinājumu priekš manis, un arī iespēja kaut ko darīt savādāk. Toļņu cīņas tas jau nav tikai stāsts par sugu skaitīšanu, tas ir stāsts par socializēšanos, tas ir stāsts par emocijām, par iespējām, ko šajā turnī var gūt. Un, nu, var gadīties, ka tu nosēdi šīs 24 stundas turnī, tu varbūt neaizbrauc mājās kā uzvarētājs, bet no tās emocijas, ko tu gūsti, tie iespēju varbūt pat ne putnu, bet citu dzīvnieku novērojumi. Nu, viņi tev var atstāt tādu emociju bagāžu, ka tu uzskatīsi, ka šis tornis ir labāks nekā tas, kurā varbūt 2 gadus atpakaļ izcīnīja galveno balvu. Bet tajā torņu cīņās ir kaut kāds magnēts, kas ievelk, un tad, kad tu esi ievilkts iekšā, tad kā saka, grūti ir nepiedalīties, jo tā atmosfēra ir burvīga. Jā, es zinu, ka 2002. gadā, kad mēs tā kā sākām gatavoties tam torņu cīņām, tad vecie, tie, kas man bija tā kā autoritātes vai skolotāji, teiksim, Jānis Baumans, viņš tā bārdā burkštēja, viņš saka, ko jūs tur brauksiet, tad ķēmošanās tādi, ja, tur, sezonas laikā, ja ir maisi, ir pīlēm ligzdas jāmeklē, ir, nezinu, jāskrien mežā, ir jāmeklē lielās ligzdas, ko jūs tur veselu vīkendu, saproties, izķēzīsiet tagad, ja, tur sēdot tornī, vai ne, un tā varbūt tā racionāli, ja tā ņem arī ir, jo, ja mēs tagad tā paskatāmies, 35 cilvēki, ja sezonas laikā sanāk un sēž, veselu vīkendu reāli tornī un skatās putniņus, ja, ka tev laikā varētu, es nezinu, grāvis rakt vai, biologu nozīmē varētu, es nezinu, sameklēt ar 35 maziem mēļiem līgzdas varbūt, bet tajā pasākumā ir kaut kāda pievienotā vērtība, kas ir, es domāju, daudz lielāka par tām 2 dienām, kas ir pavadītas tornī, jo viens ir burvīgs pasākums, otrs ir tas, ka mēs te rakstījām vienu rakstiņu par torņu cīņām, tagad savilst kopā, un ir apmēram tā, ka par šiem gadiem kā 2000 cilvēki ir pienākuši klāt kā apmeklētāji. Man personīgi līdz šim, protams, vislieliskākā pieredze ir gads Zvidas tornī, kad mēs tur novērojām garstilbi. Garstilbis bija ļoti laba rozīna visā tajā stāstā, bet šis gads šim tornim, Zvidas tornim, bija ļoti īpašs, tāpēc, ka bija slapšs pavasars, ezerā ūdens līmenis bija ļoti augsts un tur putni bija ļoti maz. Un tajā pašā laikā otru pusi ceļam degumnieku laukos joprojām bija palikušas lielas peļķes, tādi slapji dubļi, un tas, kas tur notiek, tas pārspēja visas cerības. Un tad mēs redzējām absolūti fantastisku pīļu kokteili un dažādas bridēja putnes un dažādi taisīgie putni ganījās, un, protams, nākamajā rītā 5 mēs tur ieraudzījām garstilbi. Un, ja tu man pirms tam būtu prasījis, es diez vai tev būtu teicis, ka Zvidas tornis ir tas, kurā, varbūt varētu, teiksim tā, redzēt visus iespējīgākos ciparus, bet tas viens gads bija tāds, ka Zvidas tornis izšāva. Vienu brīdi jāsaka atklāti, ka man apnika un sāk prasīties pēc kaut kā dinamiskāk, varbūt kustēties vairāk apkārt tās 24 stundas. Un tajā pašā laikā pagāja vēl vairāki gadi, un šī sajūta atnāca atpakaļ, ka tas ir pilnīgi normāli, un es sapratu to prieku, kas rodās, kad tu sēdi 24 stundas vienā vietā, un kad nosēdi pirmās 10 minūtes, un tur nekā nav, viss ir tukšs. Un es domāju, ka tā ir baigi, tāda fundamentāla lieta, ka vairāk putnus var novērot nevis tad, ja mēs viņiem skrienam pakaļ, kā iesācējiem varbūt, teiksim, liktos, ka vajag dinamiski skriet un pārbaudīt katru krūmu, apakšu un eglītes biežņu, bet tiešām mēs pacietīgi stāvam un tie putni paši parādās, viņi iznāk ārā. Atmiņā ir palicis, ka bija divi ļoti interesanti novērojumi. Viens bija šīs klīkājies. Ja es tagad nemaldos, tad man liekas, ka viņas pamanīja roze, un tad mēģinājām viņas visi uzķert. Un otrs novērojums bija otra jūras suga ķerras, bariņš ar ķerrām, kas aizlidoja pārpa ezeru. Un, tas es uzskatīju baigi labais tāds piemērs, ka tu stāvi vienā vietā un baigi pacietīgi es iepazinu to apkārtni un arī pēti ik pa brīdim tās debesis. Tiešām tas ir kā brīnums, var pēkšņi izvilkt it kā, teiksim, no skaidrām debesīm kaut ko tādu, ko tu pilnīgi negaidi. Un tas dienas ritms ir apmēram gan zināms jau par šiem gadiem. Ir tā, atbrauc 4 vīri, iekārtojās torni, un tad ir, tā, teiksim, viens starts šāvienu, no kura tad 24 stundas mēs skaitīsim putnus, un tad pirmā kaut kāda stunda ir tāda histēriska bļaustīšanās apkārt, ja tā tad viens raksta, trīs cilvēki, nu kāds putns jāredz, viens un tas pats putns pēc formāta jāredz trijiem cilvēkiem pārliecinoši, ja, un tad, nu, pirmās 30 sugas vienkārši, tu, nu, kā, nu, reiku, man te ir dūguris, man te ir gulbis, jā, te ir pāri lido kaut kas, un tad visi trīs skatās, jā. Kormorāni ir ierakstījis Jelgavā, jā. Tringa lido. Jā, man ir cekulpils. Jā, nu tur esmu šo. Tas jāiet krūmas, vajā, zema. Lido? Uz krūma ar aci var redzēt. Redz. Gulbī lido. Atsāvars tikai. Kur ir? Kāda suga? Tu apsedīsies. Mājas čurks te lido. Rekur. Sākumā ir tāda aktīva darbība. Ja, nu pēc tam tad tā, nu tā, visi kaut kur skatās, mēģina kaut ko vēl ieraudzīt. Un tad jau, nu, labi, ir tāds tā kā tāds mierīgais brīdis, tad, protams, naktī ir citas lietas, jau pēd vakariņas un mēģina saklausīt, nu, naktī lidojošos kaut kādas tur migrantu saucienus, nu, pēc iespējas negulēt, ja, teiksim, kā tur aizmidzis un divi citi dzird kaut kādu migrantu, tad tam vidēji, un kurš aizmidzis no abām pusēm tiek iebukņīts, lai tas arī dzirdētu, ka tur baltveidieši lido pāri. Un tad nākošais rīts ir tāds, no rīta vēl kaut kas kustās, un pēc tam sākās, nu, tāds, ka, nu, nav jau to putnu vairāk. Ja tu esi 70 sugas redzējis, nu, un vairāk, nu, te nedzīvo vienkārši tie putni. Un tad ir tā, ka, nu, stundas laikā varbūt kaut kādu vienu sugu var izspiest vai divas. Bet atkal, nu, viss stiklainām acīm mēģina kaut kur izspiest to vienu vai divas sugas, un nu, ir gadījies tā, ka tajā pēdējā stundā tu redzi parasto vārnu, ja, kas ir jauna suga tajā sarakstā, un tad 4 pieauguši cilvēki ļoti priecīgi, ja, nu, viņš vārni ieraudzīja. Vārna! Nē, nevar būt! Pasiet! Kur? Iet iekšā! Pagaidu parāds, man iedojiet! Gaisā iet! Piedrēm! Super! Evo, pagaidī! Jā! Redzēji? Yes! Super vārna! Sveitas! Protams, pa vidu, nu, nāk cilvēki, ja, un jo vairāk cilvēki nāk, jau priecīgāk mēs esam, jo, nu, tas ir tā pasākuma sals, jo tā tad parādīt tūplānā putnes, ja, un, kā saka, nu, tas nav tā, ka zinu, spēču turņos tagad būtu kaut kāda apvainojušies vai atrauti no nodarbes, jo viņi tieši, viņi tajā turnī, principā, ir tāpēc, lai parādītu putnes. Mums bija 24 apmeklētāji plus 1 suns. Jo tam suns bija individuāls. Es gan viņu reikums latēju, jo bija iestājies miegā. Mēs tā, ka suns esot uzkāpis, tā teikt, uz augšu, konstatēs, ka visas desas rāpēs un nokāps. Kāpēc vispār gribējās, teiksim, nu tādā plašākā kontekstā skatoties, ka tajā laikā 2000. Gadu sākumu vispār sāka vairāk būvēt tos putnu torņus. Tad bija tikai pirmie. Un tad, man liekas, arī visā dabas aizsardzības sistēmā tā iesakņojās tā sapratne, ka tiešām vajag cilvēkiem no vienas puses radīt apstākļus, lai viņi aizsargājumās teritorijās tiktu iekšā un tur kaut ko redzētu, un no otras puses, lai viņi, nu, neiet tur, kur tas kaitē dabai, lai viņi, teiksim, neizbradātu, netraucētu un, nu, neatstātu kādu paliekošu sliktumu. Un tādā veidā šie torņi ir ideāls vienkārši veids, kā mēs varam iekļūt iekšā, var teikt, bioloģiski ļoti tādā daudzveidīgā, bagātā vidē, un tajā pašā laikā no augšas paskatīties un samazināt to traucējumu, ko mēs radītu, varbūt tur ložņājot pa pļauju, pa krūmiem, tūmā apkārt vai arī, nu, teiksim, pēzaru niedrēm. Torņu cīņas, manuprāt, ir zināmā mērā spogulis, nu, putnošanas sabiedrībai Latvijā, un tas arī labi parāda tendences, kas putnotāju sabiedrībā notiek. Jo, nu, šie cilvēki piedalās, un tie ir, nu, mūsu pašu putnu vērotāji, kas apgrozās dabas datos, apgrozās Latvijas putnos LV, nu, respektīvi, par kuru gaitā mēs dzirdam salīdzinoši bieži. Kas man ir interesējis pēdējos gados, ir tas, cik daudz jaunu cilvēku parādās torņu cīņās. Un, nu, es gribētu domāt, ka arī šai ziņā mēs redzam, nu, tādu tā kā spoguli vispārējām tendencēm, jo parādās arvien vairāk jaunu cilvēku, Un ir komandas, kuras veido arī tikai jauni dalībnieki, par kuriem mēs 2005. gadā vēl vispār neko nezinājām. Mēs zinājām to, ka viņi ir mazi puišeļi un mazas meitenes, kuriem vienkārši sāk interesēt putni. Un es tiešām gribētu domāt, ka ja to viņas cīņas turpināsies, tad viņas paliks daudzskaitlīgākas. Es tiešām sagaidu, ka drīz vajadzēja būt tam gadam, kad komandu skaits ir lielāks par 10. Ja? Un, man ļoti patīk šī Agņa ideja, ko viņš ir ieviesis pēdējos gados par tautas klasi, kas nozīmē, ka tās ir toļņas viņas tādā bišķiņa vieglākā aizpildījumā, ka tev nav jāsēž 24 stundas, bet tu var aizbraukt un pasēdēt 4 vai 6 un tik un tā gūt tos iespējas un varbūt arī izjust kaut ko no tās, no tā sacensību gara. Arvien vairāk piedalās arī tādi netik pieredzējuši putnu vērotāji, īpaši tas attiecās uz tautas klasi, kas jau 2 reizes ir notikusi, un izskatās, ka atsaucība ir. Un es jau pats arī sāku piedalīties toņu cīņās, nedomāju, ka es biju pārāk labs putnu vērotājs. Joprojām ļoti daudz putnu vērotāju, kas labāk pazīst putnus par manīm. Bet tā ir apsveicama lieta, ka komandas arvien vairāk ņem komandā tādus nepieredzējušus putnu vērotājus, lai viņus vairāk ir iepazīstināt ar putniem, ar putnu vērošanu. Tīri tā ir ļoti labi arī skola jaunajiem putnu vērotājiem no pieredzējušajiem smelties. Citreiz var atbraukt tīri pastāvēt līdzjūtējos un arī mācīties, bet vēl lielāks, protams, ir tas, ka pats esi komandā un vari mācīties no citiem. Teiksim, komandā ir 4 cilvēki, no kuriem vismaz 3 ir jāredz vai jādzird tas putnis. Tad vienu vismaz tā saucamā iesācēju var paņemt līdzi. Tas varbūt tās būs grūtāk komandai, bet ilgtermiņā tas būs daudz lielāks ieguvums. Mūsu komandai tā ir kļuvusi jau par tādu tiešām ļoti jauku tradīciju. Man pēdējos gados toņu cīņas ir bez mazvai vienīgais pasākums, kuru laikā es tiešām varu nodoties tikai putnu vērošanai. Un es tiešām šo pasākumu gaidu, jā, tas tāds, pašs kultūra pasākums ar ļoti jaukām iespējām redzēt kaut ko interesantu, jauku iespēju pakomunicēt ar cilvēkiem, kuriem varbūt, es tā nopietnāk satiekos tikai reizi gadā. Man šīs sacensības ir kaut kas īpašs. Formāli sāku strādāt 94. gada oktobrī, tātad 3. kursā es mācījos bioloģijas fakultātē tajā laikā. Kāpēc es pieteicos, pats par sevi saprotams. Putni man interesēja kopš bērnības. Bioloģijas fakultātē es nonācu pateicoties putniem. Un tā bija mana pirmā iespēja sākt profesionāli ar to nodarboties. Lai gan putniem nozīmīgo vietu programma tagad 2015. Gada sākumā jau ir mazliet tāda pagātne. Es joprojām strādāju ar putniem nozīmīgajām vietām. Darbs vietas palienē, skaņu rakstīšanā, dažu poligonā, zaļās vainas Gatkalnas mežos, tās visas ir putniem nozīmīgās vietas. Manā kustība šodien ir par plēsīgiem putniem. Atkal ķīķu migrācija. Tie ir no galvas teiktu 10 cilvēku, lielā mērā ornitoloģijas biedrības biedri, kuru novērojami personisko arhīvu dati ir palīdzējuši šūnu pa šūnēju gabaliņu pa gabaliņam līmēt kopā to kopējo ainu, to karti un tos sugu sarakstus un populāciju vērtējumus. Un tas, kā tas ir bijis, kā tas ir noticis, tās bija gan aptaujas. Viņi ar cilvēkus gāja un runāja, vai zvanīja un runāja, vai rakstīja un jautāja par īpaši aizsargājumu sugu. Protams, tas nebija viss par visu, bet par noteiktu sugu. Novērojumiem noteiktās vietās paralēli tam pašam vācot arī šo te veicot Latvijas apceļošanu biroja krēslā pie kartēm, visdažādākajām kartēm. Neatsveram bija aeroainu parādīšanās, pieejamība, teiksim tā, viņš pastāvēja sen, bet to izmantošanu. Pats par sevi visu mērogu topogrāfiskajām kartēm, kas bija pieejams, bija iet cauri, un tad jau veidojās sapratni par to, par kurām vietām vajadzētu kādam jautāt kaut ko vairāk. Vai tu tur esi bijis, kā tu tur biji, ko tu tur redzēji, vai tur bija tādas un tādas sugas, un tad, protams, tas bijis vairāk vai mazāk uz tādiem, uz rekordiem, uz lieliem skaitiem, uz lieliem bariem, uz caurceļotāju vietām, uz vietām, kur ir vairāk likstojošo pāri nekā citur, un agri vai vēl rodās nepieciešamība šādam te fonam, jau tādai pamata informācijai, jau pievienot, jo tu nevar tikai paļauties uz aptaujām, tev vienmēr būs liela robi, un tad pievienot jau mērķtiecīgu apsakošanu. Un tad, protams, bija gan, nu, teiksim, projekta ietvaros rīkotās ekspedīcijas, kurām bija, piemēram, apmaksāts ceļš, gan iesaistot brīvprātīgos, kurus varēja aizsūtīt uz to vai citu teritoriju, vai pat neaizsūtīt cilvēks, tur tāpat brauc un tad sarunāt, ka viņš arī noziņo par to, ko viņš vai viņa tur redz. Un jā, mērķtiecīgas ekspedīcijas, un, piemēram, Svētes paliene kartais ir atrasta, tad nākamais ir aizbraukt uz turieni jūnijā un ieiet tur vēl vakarā un paklausīties, kā tur ir ar griezēm, ja tur to grieži daudz, tad saskaitīt un vākt to informāciju tādā veidā. Un tad mēs rīkojām aptaujas ornitoloģijas biedrībā tieši par rudens un pavasar caurceļojošiem ūdensputniem, par zosīm, ziemeļu mazajiem gulbjiem, arī dzērvēm. Arī ļoti vērtīga informācija. Tas arī palīdzēja vēl labāk apzināt tās vietas, kas ir labāks par citām, kas ir pastāvīgs par citām, kā, piemēram, Svētes leitec, kas līdz tam vispār kartēs nebija. Līdz 90. gadiem tāda vieta ornitologa aprindās nebija īsti pat zināma. Mēs uz pulciņu beigām jelgavnieki viņu tā kā no vienas puses no otra krāsta nejauši atklājām, tur tās zosas bija, bet pēc tam atkal pārlecot gadus uz priekšu, visas šīs te aptaujas, ziņu vākšana, tad jau ekspedīcijas uz vietām, lai pārbaudītu, vai tur tiešām tas viss ir, un liekot to visu kopā, tie punkti, un tie lielie skaiti un tie ievērības cienīgie novērojumi, viņi sāk atkārtoties. Tās vietas sāk paši sevi iezīmēt jau kartēs. Un jo ilgāk, jo labāk. Un tādā veidā, patiesībā, arī tā atlase varēja notikt. Un tādā veidā mēs arī dabūjām ārā no līdz tam neaizsargātās ainavas. Tādas tiešām lieliskas vietas, koncentrācija vietas pavasaros, kā Svētes leitec un Dabas paliene, piemēram. Tā bija vieta apzināšana, jā, tas bija gana ietilpīgs, gana grūts pasākums, lai gan Latvija nav liela teritorija, bet atrast, izvērtēt katru no labākajiem nostūriem salīdzinātās teritorijas, novilkt viņām kaut kādas sakarīgas robežas. Bija vietas, kas palika ārpus saraksta, protams. Tas ceļš no šī te, teikt, pirmā šaurā, aptuvenā saraksta, kurā bija, nu, vairāk vai mazāk neaizsargātas teritorijas, tad bija dažādas līdz tagad gandrīz pilnīgi aizsargātam un lielam putniem nozīmīgo vietu tīklam. Tas ir bijis ilgs un pakāpenisks 20 gadu, jā, apmēram 20 gadu darbs, vairāku secīgu projektu ķēde. Visi tie ieguldījumi, tas daudzo cilvēku, brīvprātīgo un dažu vairāk vai mazāk algoto cilvēku ieguldījums šo vietu apzināšanā, to zināšanu savākšanā par labākajām putnu vietām Latvijā ir sevi atpelnījis. Pilnībā ar to, ka bija brīdis, kad šie dati bija gatavi datu uz galda par citām grupām, tik labas informācijas Latvijā nav bijis kā par putniem. Protams, es neesmu līdz galam apmierināts ar to, ka dažas no ļoti labām PME ir aizsargātas kā ainava apiņa. Protams, piemēram, mežā tas pats ādaži, ainava apiņas ādaži, tāpat saulkrastu virzienā paplašināts meži, kas notika pēc paplašināšanas izcirtumi, jo ainava apiņos tas nav aizliegts. Latvijas normatīvos ainava aizsargāt nenozīmē aizsargāt mežu. Ja tā ir meža ainava, tad meža ainava Latvijas normatīvos drīkst būt arī izcirtuma ainava. Nu, tā tas ir. Nu, nav līdz galam 100% ideāli, bet no otras puses darīts ir ļoti daudz. Un vienā brīdī es varbūt nevajadzēju, bet sāku samierināties ar to, ka var panākt tik, cik var panākt. Dienā ir tik stundu, cik ir, un gadā tik mēnešu, un tas tīkls ir aizgājis tālu. PME ir atzītas un gan zināmas, pazīstamas, atzītas un pat ar likumu lielā mērā aizsargātas. Pats apstākļus, ka lielā mērā aizsargātas un lielākā daļa labi aizsargātas. Ir pamats gandarījumam, tomēr par spīti trūkumiem. Ja putniem nozīmīgās vietas tomēr ir bijis mērķis apzināt lielākās, labākās vietas. Un tas lielā mērā izdarīts, un tas, ko kolēģi dara un kas ir jādara kā tāds papildinājums tam visam ir citi mērogi, kaut vai tie paši mikroviegumi, kaut kādas mazas mērķiecīgas teritorijas tieši kaut kādām punktveidu vērtībām. Nu, diemžēl bieži vien arī mežos viņas tikai punktveidā vairs saglabājās. Tās ir vairāk sekas nekā kaut kas par ko priecāties, bet tur, kur vēl tas ir, tā jau ir cita pieeja, tas ir efektīvs līdzeklis, mērķiecīgs līdzeklis, salīdzinoši nesāpīgs arī no tāda ietekmes viedokļa. Un tiem ir tām pieejām ir vienai otru, vai ja tās vairākas citai citu jāpapildina, jo iedomāsimies, kā mēs visu to bagātību varam saglabāt. Tā ir viena liela mozaika, kur tikai ar lielajiem gabaliem nevarēs, un kur tad pa vidu, kas tur tūkstnesis arī nav labi. Īstenībā izaicinājums, daudz lielāks izaicinājums biedrībai un sabiedrībai vispār ir saglabāt dabu ainavā ārpus aizsargājumām dabas teritorijām. Un tas ir kaut kas cits kvalitatīvi un kvantitatīvi nekā tāds putniem nozīmīgās vietas. Es teiktu, man vēl bija vieglākais darbs atrast šīs te labākās vietas. Tas bija salīdzinoši vieglāk, bet tā kā kolēģi cīnās par lauku putniem un mežu putniem, cepurnos tas ir daudz smagāk, tas ir kaut kas daudz grūtāks un sarežģītāks. Pašai neticējās, kad jau pirmais jau te bija mazais ērglis, kas man te dzīvoja 21 gadu vienā teritorijā. Es jau neapgalvoju, ka tas viens un tas putns, ja, bet katrā ziņā teritorija un liks gandrīz vien un tāpat. Tad es sāku visu te apsekot, un arī mežsarga man palīdzēja, un es atklāju, kad ir šaurā, teiksim, teritorija 1000 hektāru, drusku vairāk kā 1000 hektāru, kad tur 5 mazie ērgļi, kad tur ir melnie stārķi, bija toreiz jau diezgan daudz, kādi pat 5 sligstas, vai nezināju, vai pat vairāk, ka zivjērgļi bija 7 sligstas, nu, tas man likās, un ar to arī sākās tā aizsardzība. Tā, nu, es sapratu, kad nu, ja neko nedarīs, ja šo teritoriju neaizsargās, nu, putni jau paši nevar aizsargāt, ja neaizsargā teritoriju. Nu, un tā pakāpeniski sākās ar tie mikroliegumi, un tā izveidojas. Vēlāk, kad bija zivjērglis pie Plocinieka dīķa, tad arī Krēles Māris apgredzino un uztaisam tur liegumu tam Plocinieka dīķim. Bet kāds teksts ierakstīts, kamēr būs šī ligzda, tikmēr būs arī tā teritorija aizsardzība. Kā jūs domājat? Līgas radās nogāsta. Un bērni, tad vēl divi nelieli cāļi bija, un tie droši vien kaut kur bija nozīmēti. Līgas vispār bija pazudusi. Nu, kā mēs tad ņēmāmies? Vai mēs braucam pa slepus un rakstījām mednieku mašīnas un visu kaut ko tā. Un tracis bija tik liels. Bija vietējā avīze, tagad vairs tā nav, bet vietējā avīze tādā arī bija tāda kareivīga. Un tracis bija tik liels, kā mednieku priekšnieks man kliedz, ko jūs iedomājaties, tie puišeļi bija tie vainīgie. Nu, es teicu, nu nav puišeļi, nevar uzkāpt tur, ja? Nu, skaidrs puišeļi tur nevar uzkāpt, un kāpēc viņiem būs vispār jāgāž, ja nekādu olu paņemt. Nu, tracis bija liels, līdz beidzot viens kāds, kā jau mednieki īpaši mīli iedzert vienā dzērumā, kompānijā, kur bija mans dēls, teica, tas bija toreiz, ka mēs to zivjērgli gājām zūmēt. Un saprotiet, tad sanāk tādas dusmas un tāds, tas spīts tāda, nē, es darīšu visu, un lai būtu tā aizsardzība. Protams, līdz šī dienai Plociniekā ir tā. Vēlāk mēs tur vēl, kad radās Strautmana Dzīdra, kas bija vietējā reģionālas vides inspektori, tā mēs tur tādas brīnums taisījām, zemesargiem kopā medniekus kontrolējām un ko. Tā kā vienkārši jāgrib, vairāk nekas tur nav. Bija draudi. Tad, kad neļauta pie tā Plocinieka medīt, man piezvanīja milicijas priekšnieks un teica tā, Janson, jūs tur neākstaties, jūs pati varat nebūt, vai kaut kā tāds vārds tur bija, jā, tāds. Viņi tur ļoti gribēja medīt pie tā Plocinieka. Nu tādi, nu, kaut gan es uz tiem tā kā bija, redzat, kas bija. Mūs jau milzīgi ietekmēja atmoda. Un viss tas bija tāds vilnis, ka mums ne no kā nebija baili. Mēs jau bijām izgājuši tam cauri, mums tāds bailes nebija. Mēs likāmies, ka tagad, kad mēs esam brīva valsts un ka mēs nevaram tā, tā kā mēs par to vienkārši nebaidījāmies. Jā, bija visādi, bet bija arī tādi, bija arī tādi interesanti gadījumi. Es tā vienmēr atradu vēl sev kādu drošu saliņu tādu, kas man palīdz, jā. Tā, piemēram, žurnālisti Norda Riķe, viņi toreiz dienā strādāja, arī Ulds Briedis, jā, fotogrāfs ir daudz braukājis līdzi, un es tā kā sev meklēju arī sabiedrotos. Kaut gan es visu mēģināju, esmu vienu pat izstaigājis, man it kā, bet tad, kad tev vajag vēl kādu atbalstu, tad tomēr vajadzīgs vēl kāds cilvēks, bez tā nevar. Un tā kā mēs sākām, tā kā pirms vēl brīvvalsts nebija, tad jau, kad jau armija bija ārā, tad Zvārdas Mežinas Ēriks Krūza teica, ka vajag taisam te liegumu tādu, ja? Un, lai to uztaisītu, nu, vajadzēja arī daļplānus, ja? Daļplānus Stombers man caur kaut kādu sviestpapīru izīmēja. Un mēs uztaisījām tos 3000, cik tur to teritoriju, un tagad vajag aizstāvēt. Nu, jau tad jau viss bija nokārtojies, bija mums savs rajona deputāti, un tagad man jāaizstāv tur ir, lai apstiprinātu rajonu, jāapstiprina vispirms rajonā. Nu, un es ļoti izsmeļoši izskaidroju visu. Nu, bet, protams, man bija tādi jautājumi, kuri bija, jo viņi jau nekā to nesaprata. Tad varētu teikt muļķīgi jautājumus, uz kuriem pat ir grūti atbildēt. Es tādu ļoti daudz esmu intervēta, un man bieži tā ir, ka žurnālisti uzdod tādus jautājumus, uz kuriem vispār nevar atbildēt. Nu, viņi nav atbildami, ja? Un tā tie deputāti arī. Nu, tad es viņiem teicu tā, plecu pie plecu cīnījāmies Tautas frontē, tur daudz bija. Es ar tur ļoti, ļoti enerģiski ņēmos, man bija savu tur, un es teicu, un tagad jūs, kad vajag Latviju aizsargāt, kad vajag Latvijas dabu aizsargāt, tad jūs tagad sakat nē, un visi nobalsoja jā. Nu, tā kā sātiņas taisīja, tad jau būtībā tas viss balsījās uz jūras ērgli, jo tas Vīksne teica, tad, kad tu atradīsi jūras ērgļu ligzdu, tad būs te liels liegums. Es atradu, teicu, nu kur te jūs nākt man taisīt to liegumu? Es neatradu, Stombers atradu. Bet, nu, jā, jūs tur paši un tā un tā. Nu, to, ka mēs apstiprinājām, tad es vairs neizvērstu tādu plašu gudro runu. Bez tās ornitoloģijas biedrības jau, nu, mēs tik daudz nebūtu paveikuši. Ja es tur, teiksim, tagad kaut kāds 3, bet cik tā daudz tomēr ir izdarīts. Nu, tur gan arī ir Latvijas dabas fonds un viss kopā, bet, nu, bez šiem cilvēkiem tas nebūtu izdarīts. Tagad tomēr ir tik daudz vietas, kuras ir, un, zinat, tāds prieks un lepnums, ka tu ieej tādā neskartā mežā, tai pašās vārdē, nu, pilnīgi saprotiet, ir tāda laba sajūta, ka šis varbūt mūžīgi būs tāds mežs, kā es te uzrakstīju, kā holandieši nosargājuši vienu ozolu mežu. Man vienkārši ir tāds prieks un lepnums par to, ka mēs esam tik daudz izdarījuši. Nu, tas ir daudz izdarīts. Pats sākums, ja mums tomēr bija tas atlants, tas pirmais atlants, un tik labi, kā mūs Jānis Priednieks un Aivars Petriņš un Māris Strazds, kā viņi mūs izglītoja, kā viņi pacietīgi pieņēma mūsu ziņas, jo mēs jau bijām nezinīši. Tur kādreiz bija sarakstīts kaut kas tāds, nu, no tagadējā skatu punktu vienkārši pilnīgās muļķības. Bet viņi visu to atšifrēja un izdarīja, un tas bija milzīgs darbs toreiz. Jo, nu, patiešām prieks, ka mēs joprojām pastāvam un esam dzīvi, un ka to ir... Pēdējos tos gadus, kad tagad tie pēdējie, tie krīzes gadi bija, ka tie ir izdzīvoti un nav nogremdēta tā biedrība. Nu, tas ir vienkārši fantastiski labi. Viens meliorators man teica, par cik es tur vienmēr rakstu, viņš teica, man ir kauns par to, ka es padomu laikos visus upes iztaisnoju. Mums daudz par to maksāja. Man tagad ir kauns, ja? Varbūt kaut kad daudziem tur būs vēlāk kauns par to, ko viņi izdarījuši, ka viņi izpostījuši Latvijas dabu. Bet būs pa vēlu. Tāpēc jau mēs esam te. Jūs jaunie tāpēc esat, lai cīnītos par to, lai nepieļautu to. 30 aktīvu darba gadus ietvert vienā filmā, protams, nav iespējams, tāpēc šoreizais kadri palika daudz, kas no biedrības darītā putnu izpētē aizsardzībā un sabiedrības izglītošanā. Šoreiz vairāk pievērsām uzmanību cilvēkiem, bet mūsu darba pamatā, protams, ir darbs ar putniem, mežos, laukos, ūdeņos, purvos, un par to mēs stāstīsim filmas 2. daļā.